Tā, esiet sveicināti arī šajā vakarā. Mēs turpināsim mūsu pārdomas un gājumu cauri tēmai par to, kas notiek, kad mēs zaudējam sev tuvu cilvēku. Un mēs iesāksim šo vakaru nodarbību ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Par visiem ceļiem, kurus mēs esam drīkstējuši piedzīvot. Un mēs Tev lūdzam, ka mēs varam to redzēt, ka viss mūsu ceļš ir Tavā ziņā. Mēs dodamies cauri dzīvē Tevis vadīt, un mēs dodamies cauri visam, kas ar mums notiek, un mēs Tev lūdzam, ka Tava svētība mūs nekad neatstātu, jo viņa nekad mūs neatstāja, bet mēs nevienmēr to apzināmies un Tai uzticamies. Kungs, palīdz, ka mēs Tavu svētību vienmēr varam piedzīvot un sajust ar visu savu dvēseli, miesu un prātu. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmen. Šodien mēs darīsim tā, ka mums ir tādas divas lielas tēmas sākumā, mazliet vēl atgriezīsimies pie vakardienas un parunāsim par tādām vispārējām lietām, kas saistīta ar sērošanu. Tad tā otrā lieta būtu, ka mēs apskatīsim divus veidus, kā mēs varam saprast sērošanas fāzes. Kaut ko no tā jau mēs vakar ieskicējām, bet mazliet tā sīkāk. Tad viena tēma būtu, kurai mēs iet cauri, kas attiecās uz bērniem, proti, kā ar bērniem runāt par zaudējumu, kā bērni izprot nāvi, kādā veidā mums viņus iesaistīt, neiesaistīt. Un tad tas pēdējais būtu tāds praktisks ieteikums, ko runāt, ko nerunāt, kas palīdz, kas sāpina. Nu, tāds kā mazliet tāds manuāls, lai mēs saprastu, nu, teiksim, kas ir tās lietas, ko var teikt, un kas ir tās lietas, ko nevar teikt. Un tad vienu brīdi, es varbūt domāju, ar to mēs arī noslēgtu. Es gribētu jums iemācīt vienu meditācijas veidu, kas saistīti ir ar, jā, kas man liekas palīdz šo sērošanas ceļu iet, bet tas būtu pašā noslēgumā. Nu, tātad mēs jau vakar runājām, ka tas taisnākais ceļš cauri sērām ir ceļš, kas ved viņām cauri. Kad mēs līdz mīlējumu aptveram, ko esam zaudējuši, kad mēs apzināmies visas jūtas, ko mūsu šis zaudējums izraisa, mēs ļaujām šīm jūtām mūsos pacelties, mēs neko no viņām neapspiežam un apzināmies, ka viss, kā mēs jūtamies, un ko mēs jūtam, tas ir pilnīgi normāli. Un vienā brīdī mēs sākam pamazām pievērsties vairāk nevis zaudētajam cilvēkam, bet sev. Sākam meklēt nozīmi tam, ko mēs esam piedzīvojuši. Un visbeidzot mēs ļaujam savam tuviniekam iet un nejūtamies vainīgi, ka savu dzīvi spēku, enerģiju, prieku sākam veltīt jauniem uzdevumiem, jauniem ceļiem, jaunām pieredzēm un saitēm, un kā bieži vien to piedzīvo cilvēki, kas apzināti iziet šo sēru ceļu, ka dažkārt šis ceļš var dziedināt mūs ne tikai no zaudējuma, bet arī dziedināt mūs pašus, to cilvēku, kas mēs esam. Kā mēs jau vakar runājām, dziļas bēdas, tās ir ļoti spēcīgas izjūtas. Viņas ir tik ļoti atšķirīgas no mūsu ikdienas sajūtām, ka liekas, ka normālā dzīve paliek kaut kur aiz muguras, un mums nav skaidrs, kā mēs varēsim atgriezties šajā normālajā ikdienā. Tad, kad tas notiek, tad šķiet, ka pasaule ir saplīsus gabalos un apgriezt ar kājām gaisā, un dzīvot kā līdz šim, darīt ikdienas darbus, un vienlaicīgi sērot, bieži vien šķiet neiespējami. Un tomēr, kā mēs to labi zinām, tā kā sēru ceļš nav
nedēļa vai mēnesis, bet, kā mēs runājām, gads ir minimums un patiesībā tās lielākās noslēdzošās pārmaiņas, tā nostāšanās uz jaunā ceļa jau notiek tikai otrajā gadā. Līdz ar to mēs nevaram, protams, nedarīt savus ikdienas darbus, mēs nevaram nedzīvot savu normālo dzīvi. Mums ir atkal nepieciešams pievērsties tam, kas ir mūsu ikdiena. Un to darot ir jāatcerās, kā mēs jau vakar teicām, ka sērošana paņem ļoti daudz enerģijas. Tā var būt cēlonis lieliem nogurumiem. Un tāpēc ir svarīgi sevi lutināt, par sevi rūpēties, sevi papildus neizsmelt, jo sērošana tagad ir tavs uzdevums. Tā ir tava dzīves daļa, ko var salīdzināt tikpat labi, nezinu, tad, kad cilvēks ir atvesļojies no smagas slimības un viņam ir nepieciešama kāda rehabilitācija vai cilvēks ir kaut ko piedzīvojis tādu, ka viņam ir vajadzīgs laiks, lai viņš atgūtos. Nu, katrā ziņā sērošana ir tavas dvēseles, iekšējās pasaules darbs, no kura mēs neviens nevaram izvairīties. Protams, vienā brīdī, un šis brīdis pienāk visnotaļ agri, tev ir nepieciešams atgriezties atpakaļ darbā, jo, protams, ir labi, ja tu var paņemt kaut kādu laiku, kādu mēnesi vai vairāk, bet citreiz tas nav iespējams. Komiski ir mazliet, ka tev ir jāņem ārsta zīme, lai tu varētu vismaz pirmajā brīdī sērot un tev nenākt pār tevi visas tavas ikdienas prasības un pienākumi, kas pats par sevi pasaka, būt sērojošam cilvēkam ir būt tā mazliet slimam, ka viņam kaut kas nav kārtībā. Bet patiesībā viss ir kārtībā, tā tas ir. Un kā es jau vakar teicu, no šīta ceļa nevar izvairīties neviens, un nav vēl tāds cilvēks piedzimis, kuram nebūtu savā dzīvē šis ceļš jāiet. Tāpēc tā nav kāda slimība vai kāda nelaime vai kāda liksta, bet nu jā, viens dzīves ceļš, dzīves posms, kas ir tādā ziņā tikpat normāls, tikpat ierasts, kā piemēram, audzināt bērnu vai gaidīt bērnu vai rūpēties par savu svimo tuvinieku vai gatavoties eksāmeniem. Katrā ziņā tas ir kaut kas, kas pieder pie dzīves. Tas nav kaut kas ekstrā, kaut kas tāds, kas kādam atsevišķam cilvēkam ir uzbrucis un citi no tā ir pasargāt. Tas tā galīgi nav. Un patiesībā tas, ko mēs šodien šajos vakaros abos divos mēģinam izdarīt, vienkārši arī sevi mazliet tā kā sagatavot šim ceļam un mazliet tā kā saprast labāk tad, kad vienu mēs esam tie, kas esam šajā ceļā, vai arī tad, kad tas ceļš nāks mums priekšā, ka mēs esam labāk sagatavoti, mēs vairāk tā kā orientējamies. Bet atgriežoties darbā, protams, tā ir tāda vide, kur rodās daudz jautājumu, varbūt, ja tā situācija ir bijusi tāda, nu, kā lai pasaka, cilvēka aiziešana ir bijusi tāda mierīga, nu, tajā nozīmē, ka, piemēram, cilvēks ir nodzīvojis līdz dziļam vecumam, tur ir kaut kāds zināms tāds dabiskums, tad varbūt tas sērošanas ceļš ir tāds mierīgāks, bet ja tas ir noticis agri, ja tas ir noticis kaut kā traģiski, ja ir miris bērns vai cilvēks jaunībā, tad atgriežoties darbā nav vienkārši, jo tu nonāc vienā vidē, kur, protams, tev ir daudz kas jāskaidro, un cilvēki, kā mēs jau to šodien arī runāsim, nevienmēr zina, ko teikt, un dažkārt tas, ka viņi neko nesaka, ir vēl sāpinošāk nekā tas, ka viņi kaut ko saka. Atgriešanās darbā nozīmē arī tās drošības sajūtas zaudējumu, ko dod mājas. Kādi cilvēki var izvairīties ar mums kontaktēties, kādi cilvēki nezin, kas ar mums ir noticis,
Un tad it īpaši tādās lietišķās vidēs, kur nav varbūt tev personiskas attiecības, tu esi ļoti ievainojams, tu esi bieži vien izolēts, it kā tava sirds ir tur pie tā aizgājušā tuvinieka vai mājās, kur tev ir kāda tā vieta, kur tu vari. Latviski mēs vēl šķiet neesam sākuši lietot to vārdu, bet vācu valodā viņi sauc par tādu spēka vietu. Nu, kas tādā, es domāju, mūsu kristīgās baznīcas ietvarā, tas ir altārs, bet vieta, kas tev dod spēku, vieta, kur tu pats izveido, vieta, kas tev kaut kādā nozīmē, kur tu atveldzējies, kaut kā tā. Arī tad, kad pēc notikuma, pēc zaudējuma, tu sāc atkal nākt uz dievkalpojumiem, un bieži vien ir tā, kad, ja cilvēka aiziešana ir bijusi saistīta ar to, ka tev ir bijis ļoti daudz par viņu jārūpējās, tad arī nemaz nav bijuši daudz iespējas tev iziet no mājas, un tagad atgriežoties arī baznīcā, tev var rasties ļoti tādas pārsteidzošas izjūtas. Arī dievkalpojumā tu var jausties nepatīkami un nedroši. Un daudz kas tāds, kas agrāk mierināja, var caurdurt tavu sirdi, dziesmas, lūkšanas, un tas ir tas, ko piedzīvo Ijabs, ka tas, kas iepriekš bija nozīmīgs un svarīgs, piepeši zaudē to savu krāsu un vairāk nepavīdz tām skumjām, kas tev ir, jo viņas ir pārāk dziļas. Un parasti tās lietas, kas mums palīdz ikdienā, viņas ir daudz, daudz seklākas. Un šajā sērošanas laikā ir tāda sajūta, ka tev šķiet neiespējama, ka tu kādreiz atkal būs laimīgs. Un tas, kas, protams, to visu ļoti sarežģīja, un tā ir, protams, pilnīgi tāda atsevišķa tēma, es nedomāju, ka mēs viņai tā ļoti, mums vajadzētu viņai pievērsties, bet mums ir jāapzinās arī, ka tas laikmets, kurā mēs dzīvojam, ir nāvi noliedzošs laikmets. Un par to var daudz runāt, bet es domāju, ka tas arī ir, protams, simptomātisks, ka mēs kaut vai mēs daudz vairāk redzam nesen piedzimušas cilvēkus nekā cilvēkus, kas tuvojas savam noslēgumam. Mēs mūsu cilvēki, kas aiziet, viņus parasti kaut kur ieliek, kaut kur aizsūt, kaut kur aiztransportē prom. Kā es teicu, vakar bija Jēkabpilī un tur bija dažas sarunas ar ārstiem. Un tur bija tāds viens dakters no reanimācijas, kurš teica, nu, ka tas taču ir vienkārši pārsteidzoši, ka tikko kā cilvēkam paliek slikti, tā kā viņš varētu mirt, viņš tūdaļ tiek pēc iespējas ātrāk nogādāts slimnīcā, jo vislielākās bailes ir, ka kas varētu tikai notikt, ja cilvēks nomirt mājās. Ka nedod Dievs, cilvēks nomirs mājās. Nē, viņiem ir jānomirst obligāti slimnīcā, viņam viss kaut kas ir izdarīts, viņš ir pārsiets un sasiets un piesiets un saslēgts visādiem aparātiem. Un tad domā, paga, bet tas taču ir pilnīgi kaut kāds absurds, tāpēc ka tieši nomirt mājās ir ļoti liela svētība. Un ja vien tāda iespēja pastāv, ja vispār tas ir iespējams, tad tas ir tas, kas ļoti atvieglo cilvēku aiziešanu, jo viņš nomirst savā gultā, viņš nomirst pie savas krūzītes, pie savā dzīvoklī vai mājā. Pie tam mēs jau esam šajā mūsu medicīnas sistēmā vēl tālu no tā, ka tuviniekiem būtu iespējams atrasties pie saviem aizejošajiem radiniekiem, ģimenes locekļiem nepārtraukti. Ne? Ja piemēram bērnu slimnīcā, mammas var atrasties intensīvā terapijas nodaļā no 10 rītā līdz 8 vakarā. Tas, protams, ļoti daudz, un tas ir no vienas puses saprotams. Tur ir, zinām, tāda loģika, jo kā gan tas bērns varētu iztikt bez vismaz viena no saviem vecākiem, tad pieaugušiem šāda privilēģija netiek piedāvāta, jo, cik es zinu, tad lielākoties ir ļoti lieli laika ierobežojumi,
Un tu vari būt pie savu tuvinieku reanimācijā varbūt 2 stundas, un tev arī varbūt ne visi 3, bet tikai 2 vai 1, jo tuvinieks ir tas, kas traucē. Tuvinieks ir tas, kurš traucē šo te visu darbu veikšanu, kas saistās ar cilvēku dzīvības uzturēšanu vai glābšanu. Un tajā pat laikā tas ir apvams, jo tieši attiecības ar cilvēku, tieši šis tuvinieku tuvums, šī te izjūta, ka es neesmu viens un es neesmu kaut kur pamests, tieši tā palīdz cilvēkam dzīvot, jo runa jau nav tikai par fizisko eksistēšanu un dzīvošanu, tieši dzīves noslēgumā tā kvalitāte kļūst daudz, daudz svarīgāka par to, kādas ir tās pēdējās dienas. Un tas jau ir kaut kas, ko mēs arī nespējam tādā lielos mērogos mainīt, mēs varam tikai to pieņemt un apzināties, ka tas tā ir, un cik nu mēs katrs to spējam censties tam stāvēt pretī. Jo mēs esam pēdējo gadsimtu laikā, kopš ir attīstījusies modernā medicīna, mēs esam ļoti lielā mērā zaudējuši visu to, kā lai pasaka, visu tās prasmes un rituālus un savas spējas piedzīvot un izdzīvot sāpes, atbalstīt aizejošos cilvēkus, visādas paražas un ierežas. Tas viss lielā mērā ir zudis, un tāpēc man šķiet, ka tieši šis gadsimts, kas ir sācies no jauna, mūs pievērš uzmanību tam, ka vesels cilvēks nav tikai fiziski vesels, bet arī viens mirstošs cilvēks var būt vesels, ja viņš ir attiecībās ar saviem tuviniekiem, ja viņš ir attiecībās pats ar sevi, ar to, kas ar viņu notiek. Un varbūt man ir tā milzīgā cerība, ka tieši šajā gadsimtā, tad, kad medicīnā parādās jau arī citi aspekti, ne tikai ķermeņa ārstēšana, bet arī psihologi nāk talkā vai sociālie darbinieki vai kapelāni vai garīgās aprūpes sniedzēji, mēs atkal spējam uz cilvēku paskatīties no dažādām pusēm, kas nozīmē, ka Varbūt šajā gadsimtā atkal parādīsies jaunas paražas, izveidosies jauni rituāli. Mēs neatgriezīsimies atpakaļ, protams, tajā laikā, kas bija gadsimts iepriekš, bet varbūt izveidosies kaut kas pilnīgi jauns. Jo tad, kad, piemēram, mums vakar bija saruna Jēkabpilī, tad bija runa par kapeles iekārtošanu. Bet bija cilvēki, kas teica, bet varbūt mums vajag vispirms izveidot atvadu telpu, kur cilvēki var atvadīties no sava mirušā tuvinieka, vai tas nenotiek haotiski, kaut kā citu acu priekšā, kaut kur palātā, kur vēl kāds guļ, bet vajag atsevišķu telpu, kur tas notiek, kur cilvēkiem ir tik daudz laika, cik viņiem ir vajadzīgs, jo beigās, nu tā jau ir tāda, man liekas, tāda, zinām, tāda paranoika, ka mums šķiet, ka tad, kad cilvēks ir nomirs, tad ir kaut kāda milzīga steiga sākās, vai ne? Kur tad vairs ir jāskrien, vairs jau nekur nav jāskrien, nekas jau vairs nevar notikt. Tev ir laiks, kur tu var pabūt ar šo cilvēku kopā, un manā pieredzē ir dažas tādas, nedaudz, bet dažas tādas ļoti īpašas pieredzes, kur esmu redzējis, cik ļoti nozīmīgs ir šis laiks, pabūt ar šo cilvēku, kas ir miris kopā, viņu apģērbt, viņu nomazgāt, ar viņu pabūt, un ka neviens tev nevirin durvs un nesaka, ka ir atbraucis kaut kāds transports vai tamlīdzīgi. Bet, protams, ka tā tie ir tā dasni, tie ir tā dīksti, un mums arī nevajadzētu nostāties kaut kādā tādā ļoti pārmērīgā, kritiskā pozīcija, jo tas ir mūsu laikmets. Tur mēs neko daudz nevaram mainīt pašos pamatos, bet mēs varam uzmanīgi skatīties, varbūt ir kādas sēkliņas, kur kaut kur mēs varam iesēt un tā. Tas pats ārsts no reanimācijas, par kur es jau stāstīju, tas nebija viņš, tur kāds cits bija tas, kurš teica tādu interesantu lietu par savu bērnību, ka par to nomiršanu mājās, ka tur reiz tā gadījās, ka vienam bērnam vecmāmiņa nomir mājās.
Un tagad bērns piezvana savai mammai un saka tā un tā, nu, vecmāmiņa nomirusi. Un tas sākās milzīgs tracis, jo tad tur esot kaimiņiens krējus no otra ielas galva, šausmas, ka bērns ir kopā ar mirušu cilvēku, kas nu tagad būs. Bet izrādās, ka bērnam ir viss normāli, viņš mierīgi to uztver, viņš mierīgi to, viņam nekas nenotiek, bet mums ir tādas bailes vai tāda nespēja, it kā, ja mēs esam kopā ar mirušu cilvēku, tad tas ir kaut kas notiks. Bet tas ir laikmets. Tas ir laikmets, un man ir tā lielā cerība, ka šis laikmets mainās, un mēs to vēl savā dzīvē varēsim pieredzēt. Un varbūt tas, ka mēs arī varam runāt par šīm sērām, un tas, ka šobrīd ir tik daudz arī literatūras, gan latviski varbūt mazāk, bet angliski un vāciski un citās valodās, un mēs varam par to lasīt un iepazīties un saprast. Un arī tas nozīmē arī mūsu pašu vidū domāt par tiem rituāliem, kas var palīdzēt. Piemēram, kaut vai paraži izvadīt cilvēks no baznīcas ir pazudus gandrīz vai pavisam. Viņa ir pārvērusies par tādu, nu, kaut kur esmu dzirdējis tā, ka no baznīcas izvada tikai kaut kāds tāds, nu, īpašs cilvēks, kas kaut kādā veidā ir to nopelnījuši vai kā, bet tas ir aplam, jo baznīca ir tā vieta, kur cilvēks pieder šai kopienai, viņš ir te nācis, viņš viņai pieder, beigā šī kopiena viņu ir uzņēmusi kristot, un šī kopiena viņu pavada arī tālāk, un vismaz nezinu, kā jums tas ir, kā jūs to esiet piedzīvojuši, bet tur ir tāda zināma, pat ne no mācītāja atkarīga, bet rīzāk no visas šīs te dievnamā vides atkarīga kvalitatīva atšķirība, vai izvadīšana notiek baznīcā, vai viņa notiek kādā teiksim, samērā anonīmā kapličā kaut kur. Bet par to mums ir jādomā. Par to mums ir jādomā, kas ir tie rituāli, kas ir tā atvadīšanās, kas ir tas, ko mēs varam piedāvāt, kā varam palīdzēt vieglāk šo sēru ceļu sākt, panest, kādā veidā tas var notikt. Jā, nāve nav nekas slēpjams, bēris nav kaut kas tāds, no kā būtu jākautrējās un jābaidās, tāpat kā Kristībās viss var būt klāt arī bērēs. Visi par to zina, un mēs to nesvēpjam, jo tas pieder pie dzīves. Tā ir tāda viena tēma, par kuru noteikti vajag domāt. Nevis kaut kādā tādā nozīmē, ka pārāk viņā iegrimt un tagad tikai par to vien runāt, bet tas ir. Tas ir, es domāju, arī dvēseļdārs ir kaut kāda zīme, kad mēs to ņemam vērā un mēs pamanām kaut ko tādu, ko varbūt iepriekš nepamanījām un tā. Bet tagad es gribētu, pirms mēs sākam par tām sērošanas fāzēm, par tādu nelielu lietu, ka proti tad, kad sēras iestrēkst vai tad, kad viņas teiksim, iegūst kaut kādu mazliet destruktīvu ievirzi, tad tās ir patoloģiskās sēras, un te jūs redzat, šeit ir uzrakstīts trīs veida patoloģiskās sēras, proti iztrūkstošās sēras, atvektās sēras un kroniskās sēras. Un iztrūkstošās sēras ir tādas situācijas, kur cilvēkam būtu jājūt viņas, kur cilvēkam būtu jābēdājās, bet viņš nekādā veidā tās nepiedzīvo, tās neizpaužās. Viņas tā kā iztrūkst, bet tas nenozīmē, ka viņas iztrūkst visiem laikiem, vienā brīdī viņas parādīsies. Cits veids ir atliktās sēras, ka proti viņas nav, un tam ir saistība ar šīm iztrūkstošajām sērām, un piepieši viņas jau vēlāk parādās. Bieži vien tas tā notiek ar zaudējumiem, kas mums ir kādreiz dzīvē iepriekš bijuši, kad piepieši viņi atnāk vaļā tas korķis un šīs sēras iestājas. Arī pēc ļoti ilga laika tas tā var būt. Ne tikai mēnešos, bet pat gadiem. Un cits patoloģisko sēru veids ir kroniskās sēras.
Tas ir, kad cilvēks nespēja iziet no sērām, par to mēs vakar runājām, ka bija tie 5 uzdevumi, kur ir jārisina sērās, un ja tu šos visus uzdevumus neatrisini kaut vai vienu, tad tu nespēji no šīm sērām iziet, jo tu joprojām risini un neatrisini. Un tad cilvēks var sērot gadiem ilgi, visu laiku, vai ar noteiktiem periodiem, vai, piemēram, šīs sēras aktivizējās noteiktos brīžos, piemēram, dzimšanas dienās vai miršanas dienās. Un, nu jā, un varbūt tā, ka ir pagājuši daudzi gadi, bet tad, kad šo cilvēku, ko tu esi zaudējis, kāds piemin, vai tev par to pajautā, tev tūdaļ atkal šīs bēdas uzisitās līdz asarām. Un tas ir viens, varbūt, tāds, arī tāds kritērijs mazliet ārējs, vai tu vari par šo cilvēku domāt, vai tu vari par viņu runāt bez asarām. Ja tās asaras ir, tad tu joprojām esi visticamākais šajā sēru ceļā vai sēru ceļa noslēgumā. Tas, par ko raksta, kādā veidā var šīs patoloģiskās sēras atpazīt, ir tādi daži kritēriji, proti, ka tad, kad cilvēkam ir tāda ļoti izteikta pārdzīvojuma intensitāte, viņš, kā mēs runājām, ka ir tajā pirmajā fāzē, ir tajā pirmajā laikā, kad tās emocijas šausmīgi viļņojās, viņas ir augšā lejā, bet tad, kad šī intensitāte nemazinās un viņa paliek, tad tā ir viena zīme, ka sēras var iegūt šo te patoloģisko veidu. Vai arī, piemēram, kā to varētu nosaukt, vainīguma murgi, proti kaut kāda apsēstība ar tavu vainu vai ar kāda cita cilvēka vainu notikušajā, un tu no tā nekā netiec, un tev tur rēgojās vai ne, kaut kādi rēgi no tā visa. Vai atkal, piņemsim, domas par pašnāvību, suicidāls domas un noslietas. Arī šādas domas var liecināt par šīm te patoloģiskajām sērām, jo tu nekādā veidā tas tā kā, tu būtu tā kā stāvētu kaut kādu milzīgu pakāpienu priekšā, bet tu saproti, ka tu nevar viņam tikt, tu nevar uzrāpties. Tev tā kā vajadzētu uz to jauno tikt, uz tām jaunām attiecībām, jaunām saitēm, bet tava dzīve notiek šeit, un tas, kas tev nāk no muguras, tas spiediens, viņš tev spiež klāt pie šīs sienas, tu netiec augšā, un tā ir tā izjūta, ka dzīvei tad nav viss, nekā vairs nebūs, nekā vairs laba nebūs, un tev pamazām tad tu tiec izņaukts baukā. Arī dažādi psihotiski simptomi, un, protams, arī, ja šis sērošanas process ieilgs, tad noteikti tam ir saistība jau ar šīm te patoloģiskajām sērām, kas jau gan, varētu teikt, tā ir zinām, tāds slimīgums. Jo tas normālais sēru ceļš, tas pieder pie dzīves, tas ir normāls, mēs ejam vistam cauri, patoloģisks jau ir ar kaut kādu mīnus zīmi, un viņam ir risks, ka ja mēs neapzināmies, kas ir iemesls šai te patoloģijai, tas risks var būt, ka viņš ved mūs ar vien dziļāk bedrē. Tik daudz. Kas attiecās par šīm te fāzēm? Šīs te sērošanas fāzes ir svarīgas tāpēc, lai mēs labāk spētu izprast, kas notiek ar mūsu tuviniekiem vai ģimeņu locekļiem vai draugiem, kas sēro. Mēs jau minējām vakar šīs te dažas šīs fāzes, piemēram, šoks un apdulums, un tur es izmantoju tādu autoru, Gvens Davidsons, un te ir runa par četrām šīm fāzēm, tātad šoks un apdulums, meklēšana un ilgošanās, dezorientācija un transformācija, un tas viss ir līdz pirmā gada laikā. Šoks un apdulums bija tas
stundas vai nedēļas vai dienas, tad līdz pirmam pusgadam šī meklēšana ilgošanās, un tad ir parasti līdz gada beigām ir šī te dezorientācija, kad es teicu, ka tas pusgads ir grūtāks nekā tas pirmais, jo tajā pirmajā pusgadā tu vēl dzīvo tajā, kas bijis, tev ir vēl kaut kāda pamats zem kājām, lai arī viņi pamazām jau tā kā grims, bet tomēr, bet te jau tas viss ir sabrucis, un tas tad nostāja šo transformācijas ceļu, un tad tikai otrajā gadā, sākot ar otro gadu, bet ne ātrāk, ir šī atjaunošanās un pārorientēšanās. Un tās ir, šīs fāzes ir daudz un dažādas, un mēs varam dažādi, mēģināt izsacīt to ceļu, bet, kā jau teicu, tad, kad cilvēks ir šokā un apdūmā, viņš daudz ko neatcerās, viņam ir visas lietas jāatkārto, viņam ir trīs reizes jāsaka, kur viņam ir jāiet, viņam ir grūti pieņemt lēmumus, viņš darbojās funkcionē mehāniski, un savukārt tajā meklēšanas un ilgošanas fāzē jūtas atgriežas. Cits starpā šajā šoku un apdomu laikā bieži vien cilvēkam palīdz tas, ko mēs saucam par krīzes intervenci, ka mēs mēģinam ar noteiktu jautājumu palīdzību nosaukt vārdā to, kā cilvēks jūtas, lai viņš apzinātos realitāti, kas viņam palīdzēs kaut kā uz priekšu funkcionēt tuvāko stundu vai kā. Un šajā meklēšanas un ilgošanas fāzē, kā es teicu, atgriežās jūtas, ilgošanās pēc tā, kas varēja būt tajā dezorientācijas un transformācijas laikā, tā realitāte ir pilnībā sasniegusi sērojošo, nav enerģijas, svikt atmiņa un zemi imunitāte. Un tajā otrajā gadā lielākoties, tad jau cilvēks nonāk uz dziedināšanas ceļa, viņa dzīve pārprogrammējās, pāristartējās, zaudējums tiek integrēts. Viņš tiek integrēts un parādās jaunas enerģija un tā apjauta, ka zaudējums ir pārvērtis dzīvi. Savukārt tās klasiskās, no kurām arī patiesībā ir radušās visas pārējās šīs te sērošanas fāzes, ir saistīta ar Elizabeti Kibveru Rosu, kas ir šī Šveices izcelsmes amerikāņu psihiatre, ko es jau vakar pieminēju, viņa ir tiešām klasiķe darbā ar mirstošajiem, viņa izraisīja faktiski revolūciju saistībā ar pilnīgu domāšanas maiņu attiecībā par mirstošo vajadzībām, par viņu dzīves kvalitāti, viņa dzīves beigās, un faktiski arī viņas darbs iniciēja hospisu kustību savu laiku, un viņa runā par piecām fāzēm. Un pie tam šīs fāzes vai šīs stadijas viņa atklāja nevis sēžot pie grāmatām, bet gan, droši vien jau esmu par to stāstījis kaut kādās citās reizēs, bet tas interesantais bija tāds, ka viņai bija, viņu uzaicināja viena teoloģijas izglītības iestādes studenti, kuriem bija nepieciešams izstrādāt pētījumu par mirstošiem pacientiem, tad viņi izdomāja, ka viņi varētu intervēt 200 cilvēkus, kuriem ir kādas neciedāmas slimības, un tad viņi saprata, ka viņiem ir vienkārši jāklausās, ko šie cilvēki runā. Un tur piedalījās viņa, piedalījās garīdznieks no slimnīcas vēl kādi, un viņi intervēja šos 200 cilvēkus pirmo reizi mūžā, un man liekas arī tādā, prakses vēsturē, vienkārši klausoties, ko šie cilvēki stāsta, kas ir viņu dzīves, kas ir viņu izjūtas, kas ir viņu vajadzības. Un šis materiāls, kas radās no šīm intervijām, izkristalizēja šīs te piecas fāzes, kuras pēc tam atklājās var piemērot arī ļoti daudzām citām situācijām, ne tikai piemēram, klasiski viņi sauc par šīm tēm, miršanas stadijām, vai kad cilvēks aiziet, ko viņš iet, bet tikpat labi viņas arī var piemērot sērošanai, ka tuvinieks ir aizgājis, tikpat labi viņas var piemērot, piemēram, kad ir notikusi attiecības šķiršanās,
Tu arī ej cauri šīm te klasiskajām fāzēm. Tas ir, ja jūs atceraties, pirms kaut kādiem gadiem mēs runājām par to, kā dziedināt savu pagātni, kā dziedināt savas pagātnes atmiņas, un tur mēs arī izmantojām, es tā līdz galam neatceros, bet tur bija tā, ka mēs atradām katrai šai fāzē atbilstošu Bībeles evaņģēlija fragmentu, kas patiesībā šī fāze ļoti izgaismoja piepiešu to evaņģēlija fragmentu tādā veidā, kā iepriekš vispār tas nebija iespējams, un tad es pats nonācu pie tāda slēdziena, ka tas ir ļoti interesanti, ka daudz evaņģēlija teksti, viņu saturs, dziļākie slāņi atklājas tikai tad, kad mēs paši esam kaut ko atklājuši, kad mēs atklājam kaut kādas kopsakarības, mēs atklājam kaut kādas dvēseles mehānismus, kaut kādas iekšējās struktūras, uzliekam viņus evaņģēlija stāstiem un piepieši mums tur atklājas, ka tas viss tur ir, tikai metafora un līdzība veidā. Un ar šīm piecām fāzēm tas pavisam noteikti tā ir. Vai mēs otru cilvēku sadzirdētu un saprastu, kur otrs cilvēks atrodas, šīs fāzes mums var palīdzēt. Protams, mums nav jāņem viņas, teiksim, pa pilnu, tajā nozīmē, ka nu tagad būtu viņas jāpiemēro tā kā tāda matrice visiem cilvēkiem, bet jo šīs fāzes ir drīzāk tāpat kā daudz cits tāds attīstības stadijas vai vēl, kas tie drīzāk tādi viļņi, tās ir drīzāk tādas telpas, kādai telpai cilvēks iziet ļoti ātri cauri, kādai telpai ilgāk, kaut kas varbūt notiek, viņš ir spiests atgriezties atpakaļ, tā ir tāda kā ēka ar daudzām telpām, caur kurām durvis ir vaļā, un kādreiz tu mēs tā īsti nesaprot, vai tu vairāk esi saistīts ar to telpu vai ar šo telpu, jo tās durvis ir diezgan plašas, kā līdzīgi draudu centrā, ja būtu vaļā viss, tieksim, tas gals, tad tur, tieksim, nevar tā kādreiz īsti saprast, tu esi iekšā vai ārā, vai ne, jo ja temperatūra arī vienāda, tad nu, tā izjūta ir tāda ambivalenta. Un ar šīm fāzēm arī tas tā ir, bet tas vienkārši ieskicē, vienkārši mums dod tādu ieskici, caur ko cilvēks iet. Un tajā pat laikā viņš parāda arī, zinām, tādu dziedināšanas mērtiecīgumu. Un tas, ko Elizabete Kübler-Ross raksta, ka proti pirmā stadija, kur cilvēks šķērso salīdzinoši ātri, tā ir neticība par notikušo, ka viss izliekās kā ļauns murgs. Un tad viņi vēl sauc šīs stadijas par tādiem aizsargu mūriem. Kad katra stadija mūs sargā no noteiktiem apdraudējumiem, un tāpēc visas stadijas ir ļoti labas, un neviena nav tāda, no kuras mums vajadzētu to cilvēku kraut kaut kā ārā, bet tad, kad šī stadija viņu vairs nesargā, tad cilvēks pats ir jau gatavs tam mūrim rauties pāri un doties uz priekšu. Tātad pirmā ir šī neticība par notikušu, un šī stadija cilvēku aizsargā līdz brīdim, kad notikušais ir aptverts, un viņš ir gatavs iestīties patiesībai acīs. Un tad, saskaņā ar Elizabete Kübler-Rossu, cilvēks nonāk otrajā stadijā, kurā tiek piedzīvots dažādas emocijas. Atcerieties, mēs runājam tās emocijas uznāk augšā. Bet visvairāk, kā Kübler-Ross raksta, dusmas un naids. Ne tik daudz bēdas, bet dusmas un naids. Un tad ir tā fāze, ka tiek meklēti vainīgie, tu vaino sevi, tu vaino ārstus, rodās šie visdažādākie kāpēc, un tā varbūt ir visgrūtāka panesamā fāze mums apkārtējiem, jo mums ir tad jābūt kā tādiem uzklausītājiem vai sūkļiem, kas to visu uzņem, jo tur ir dzirkstaves, tur ir jautājumi, un kā es jau vakar teicu, mums nevajag būt visiem jautājumiem tūdeļ par atbildēm, un visiem tiksim, udels kakliem par korķiem, tāpēc, ka tas nav mūsu uzdevums to darīt, jo stāsts ir par to, ka visam, kas tajā pudelē ir jāiznāk kārā, tas ir tā kā šampānis tiek atvērts, un viņam ir jāiziet spiediens tur liels, viņam ir jāiznāk laukā, un tad, ja mēs tur aizbāžam to korķi ciet un pasakam tā, Vai citādi, bieži vien mēs tīri kaitējam šim cilvēkam.
Ir svarīgi ļaut šajā fāzē emocijas izpaust atkal un atkal, dusmoties, ienīst, lamāties, spārdīties, spert lapas, kā es vakar teicu un tā. Kad tās visas emocijas ir savus ventiļus atradušas, tad saskaņā ar Kubler-Rossu cilvēks pamazām nonāk kalvēšanās stadijā. Un tad iestājās šīs te vainas sajūtas, dusmas un aizcerimies, un parādās šīs smagās vainas sajūtas par visu nepateikto, kopā neizdarīto, nepagūto un kalvēšanās stadija tāpēc, ka cilvēks mēģina šīs vainas sajūtas kaut kā kompensēt, jo viņas ir ļoti grūti izturamas. Viņš dod sev dažādas solījumus, viņš nu, kalvējās, viņš saka, nu es tagad darīšu tā, vai es došu to, un tad varbūt tā vainas sajūta būs mazāka, piemēram, viņš ir gatavs veltīt dzīvi kaut kam, vai, teiksim, uzcelt milzīgu kapu piemeneklī, vai kaut kādas aktivitātes sākt, vai koncentrēties uz to, ka viņš tiksies ar aizgājēju debesīs, vai viņš apņemās mainīt savu dzīvi tā, lai nekas tāds neatkārtojas, cenšās nodrošināties pēc kādiem iespējamiem citiem zaudējumiem, un tā ir tāda kalvēšanās stadija ar realitāti. Kalvēšanās stadija ar realitāti, tā ir tā cerība, ka varbūt kaut kā tomēr man izdosies izvairīties no tā, ka man to realitāti vajadzētu pieņemt un apzināties, ka ir kā ir un būs kā būs. Ne? Bet tā ir tāda, nu, ka es vēl mēģinu, es vēl cenšos. Man vēl ir pietiekoši daudz enerģijas. Bet tā enerģija vienā brīdī izsīkst un šī te kaulēšanās un stīvēšanās nepalīdz vairs dzīvot. Un tu saproti, ka vai kādus marmors tu esi uzcēlis, kapos, tas tik un tā to vietu neatrisina. Un tas ir tas izsīkuma posms, izsīkuma brīdis, ko Kubler-Ross nosauca par šo depresiju vai grūtsirdību, ka cilvēks padodās, cilvēks atsakās, viņš nokāp savu zaudējumu dziļākajā punktā un viss šķiet bezjēdzība, tukšums un neko vairs negribas. Un tā ir tā stadija, kas tiek sasniegta jau vairākus mēnešus un atceramies to otru, tās otru to konceptu, vai ne, ka tas jau ir kaut kur gada beigas, pirmā gada beigas tas varētu būt, kur patiešām ir totāla dezorientācija. Un kas ir tā labā ziņa, ko es tā vienmēr domāju par to, ka tad, kad mēs redzam, ka cilvēkam ir viss draņķīgāk, tā ir zīme, ka viņam drīz kļūs labāk. Un tas ir tas, kas šajā stadijās ir ļoti uzkrītoši, ka tad, kad cilvēks ir bedrē, tā patiesībā ir liecība, ka tuvojās šis ceļa gals. Jo nākamā stadija ir pieņemšana, vai ne? Pieņemšana. Un tāpēc mums ir jābūt ļoti piesardzīgiem, ka mēs, ja mēs to zinām, tad mums ir vieglāk pavadīt šo cilvēku arī tajā depresijas stadijā un saprast, ka priekšā ir nevis 3 vai 4 vai 5 vēl kaut kādas, nezinu, kādas stadijas, bet ka tas tuksnes tev ir visdraņķīgāk tad, kad pēc mirkļa parādīsies pie apvāršņu zeme, un kad pēc mirkļa parādīsies oāze. Vēl nē, tāpēc, ka tu esi tūkstneša pašā galā, bet tu esi pilnībā izsīts un depresijā. Un tas ir tas, kas saka, jā, cilvēks ir tuvu pie šīs dziedināšanas. Un tā pieņemšana stadija, tāpat kā arī tajā iepriekšējā sistēmā par tām stadijām, tas arī to nozīmē, ka viņš ir pilnībā pieņēmis zaudējumu un pieņēmis dzīvi bez šī cilvēka. Un tas, kas ir mūsu uzdevums, ir nevis cilvēku vilkt cauri šīm stadijām, bet gan atbalstīt cilvēku tajā stadijā, kur viņš ir. Un tieši tas pats ir arī par tām attīstības stadijām, vai ne, ka ja cilvēks ir trīsgadnieku stadijā, tad tas, ko mēs varam palīdzēt, ir viņam palīdzēt mazliet iet uz priekšu, viņš nokāp 5-gadnieku stadijā. Mēs nevaram viņu pārmest kaut kā uzreiz jau uz 5. Klasi vai vidusskolu. Un tas, teiksim, šīs te stadijas mums tā kā ļauj saprast, kas ir nākamais solis. Ja mēs spējam identificēt apmēram, kurā fāzē cilvēks ir,
tad mēs zinām, kas ir nākamais solis. Tieši tāpat arī tas stāsts, ko mēs pirms kaut kāda laikam, pusotru gadu vai kad atcerieties, ja kāds no jums bija, mēs runājam par to eniagrammas procesu modeli, ka katrs eniagrammas šis te punkts ir viens enerģijas avots procesa risināšanas ceļam. Un tad, kad tu spēj identificēt, kurā punktā tu šobrīd vienā procesā atrodies, tu spēj saprast, kas ir tas nākamais punkts. Jo vislielākās problēmas rodās tad, ka vienkārši mums tas viss sajūk, un mēs tagad mēģinām cilvēku no neticības dabūt uz pieņemšanu vai no dusmām uz depresiju, bet ka mēs zinām šo ceļu, tad mēs varam būt daudz profesionālāk un daudz patiesībā cilvēciskāk palīdzētāji šajā ceļā. Bet kā es jau teicu, svarīgi ir saprast, ka cilvēks ir būtne, kurai ievainojumi sadzīst pašiem, un ja tam īpaši netraucē, un ja īpaši neiemetās kaut kāda nejauka infekcija, principā šie dvēseles ievainojumi sadzīst paši, un cilvēks izaug laukā no savu zaudējumu, un šajā augšanā ir savs ātrums un arī savs izpausums, un svarīgi ir šo te sadzīšanu netraucēt. Tas varbūt ir pats svarīgākais līdzās visam, ko mēs varam darīt. Man liekas, sērošanas ceļā ir arī svarīgi saprast, vai mēs arī kaut ko nedaram, vai mēs daram mazāk, mēs maigi palīdzam. Jo sēru ceļš ir svētības ceļš. Tas ir ceļš pretī augšām celšanai. Un tad, kad mēs esam kopā ar cilvēkiem, kas sēro, tad ir ļoti svarīgi mums saprast, kas tad šiem sērojošiem cilvēkiem palīdz, un tad mēs arī varam saprast, kas mums palīdz, ja mēs ejam šo sērošanas ceļu. Un pirmā lieta, kas palīdz, tā ir vienkārši klātbūtne. Tā ir bez kādām pretenzijām, bez tā, ka es tagad palīdzēšu, es kaut ko tavā vietā darīšu, tā ir tā sajūta, ka tu neesi viens, ka es esmu kaut kur tepat līdzās un es esmu sazvanāms, es esmu tuvu, šī klātbūtne, ko mēs varam dāvāt cilvēkiem tik, cik viņiem ir vajadzīgs. Tad otrs ir tas, ka palīdz runāšana ar to iezīme, ka nerunāšana sāp vairāk. Nerunāšana par notikušo sāp vairāk nekā runāšana, un lai arī mums bieži vien ir bažas par to, kas tagad notiks, kad atkal tas stāsts vērsies vaļā, bet vienmēr var pajautāt, vai tu gribi pastāstīt, vai tu gribi vēlreiz pastāstīt par to cilvēku, vai par to notikumu, vai par kaut kādām atmiņām, jo, kā jau mēs vakar teicām, runāšana ir svarīga, stāsts ir svarīgs. Telpas radīšana raudāšanai, tas palīdz, ka ir tā droša telpa, kurā cilvēks drīkst raudāt, jo ir daudz vietas, kur nedrīkst raudāt šajā pasaulē, kur cilvēki to neatbalst, kur viņi to uztver kā kaut kā traģēdija, vai ne, kur uz tevi skatās, ja tu, piemēram, sāc raudāt kaut kur sabiedriskā transportā vai uz ielas. Telpas radīšana raudāšanai, tur, kur tavu raudāšanu panes, un neviens neuztais to nes par ko, bet kur tu drīksti. Necensties izturēties braši, ar to es domāju, mums nav jāizturās uzspēlēt, it kā mēs jau būtu tā, kā viss sapratuši, bet taisn otrādi, tad, ja man tā liekas, tad, ja sērojušies cilvēks izjūt mūsu apjukumu un mūsu mulsumu un mūsu neziņu, un ka mēs esam godīgi pret savu, un te ir stāsts arī par to, ka mums jābūt ar godīgiem arī pret tām savām jūtām, kas mums ir, kad mēs sastopamies ar cilvēkiem, kas ir sērās. Bet mums nav jābūt brašiem, mums nav jābūt tādiem, tā enerģija, kas ir mūsos, tam otram cilvēkam visbiežāk nepalīdz, jo drīzāk viņi sāpina, jo ja tu redzi kādu, kas ir pārāk dzīves, vai ne,
tad tas nav varbūt tas labākais stāsts, tad, kad tu esi galīgi beigts, vai ne? Ja pārāk dzīvie cilvēki tad kaitina un viņi krīt uz nerviem. Atbalstīt sērojošos viņu lēmumos, kas ir ļoti būtiski. Atceroties to, ka bieži vien sērojoši cilvēki redzes lauks ir diezgan ierobežots un varbūt nevienmēr viņi pieņem no mūsu viedokļa tos pareizākos lēmumus. Bet svarīgi ir tas, ka viņi pieņem šos lēmumus paši, jo ir noticis kaut kas, kas ir izsits pamat viņiem zem kājām, viņu vairs tik daudz ko nekontrolē. Nāve ir kaut kas totāli nekontrolējams, tāpēc mums ir jādod iespēju šiem cilvēkiem noteikt kaut ko vēl šajā dzīvē pašiem un ļaut viņiem pašiem darīt kaut ko, kaut vai tādās pat sīkumos, vai ne, pieņemsim, piemēram, bērēs arī. Un ir bijuši tāds dažas pieredzes, ka tad, kad tuviniekus iesaista vairāk un visu nepārņem kaut kādu abedīšanas kantoru darbinieki, lai arī viņi pēdējā laikā kļūst ar vienu solīdāku un pieklājīgāku un pat varētu teikt empātiskāk, bet tur, kur tuvinieki iesaistās, ja viņi to spēj, ja viņi to grib, man ir tāda vienmēr palikusi tā sajūta, ka tam ir tāda papildus sveitība klāt visam tam nākusi. Tas, protams, jā, tas ir jau kontekstuāli, bet, es atceros, vienās bērēs bija tā, ka viens bērns gribēja nest zārku, tas viņam bija svarīgi, un mēs viņam to ļāvām, un viņš bija visnotaļ laimīgs, ka viņš varēja to darīt, un es pieņemu, ka tādā veidā viņš arī spēja to, kas ir noticis, kaut kā apstrādāt, tas viņam bija vajadzīgs, bet, nu, šo cilvēku iesaistīšanu, kas starp citu ir ļoti būtiski arī, es tagad neatceros, vai es esmu kaut kur to pierakstījis un gribēju jums teikt, bet jā, laikam par bērniem, kad mēs runāsim, bet kā ir svarīgi visu ģimenes locekļus iesaistīt šajā sērošanas procesā, jo visi sēro neviens nedrīkst tikt izvēgts no šī loka, jo arī bērni, arī cilvēki, kurus, kā mēs gribētu pasargāt, šis sērošanas loks arī ir tāds tīkls, ka sērot vienam ir visgrūtāk, bet ja jūs esat vairāki, jūs varat viens otru atbalstīt, vienā brīdī viens ir stiprāks, un vienā brīdī cits ir stiprāks, tādā veidā var vieglāk iet uz priekšu. Atcerēties aizgājai dzimšanas dienu, tas ir būtiski, piezvanīt kādam, kuras sieva ir mirusi tajā dienā, piezvanīt pēc gada, jā, apsveikt viņu ar viņas dzimšanas dienu, tas ir kaut kas, jo tajā dienā tas cilvēks tikai par to vien domās, tikai tas būs viņa redzesvokā, un tad, kad viņš apzināsies, ka viņš nav viens, kas par to domā, tas viņam noteikti viņu nesāpinās. Praktiskā palīdzība, to es jau vakar minēju, piedāvāt izklaides, jā, kāpēc nē, bet arī respektēt atteikumu. Tas nav nepieklājīgi piedāvāt aiziet uz kino vai aiziet kaut kur padejot vai aiziet kaut ko padarīt. Bet ja cilvēks to negrib, jo atcerieties, mēs runājam par to, brīvdienas sērās ir vajadzīgs. Vai ne? Un tad te ir tā daži teikumi, daži tādi izteikumi, kurus var iemācīties un lietot. Kad iznāk saskarties ar cilvēkiem, kuri ir zaudējuši tuviniekus, vai ne, man ļoti žēl, es nezinu, ko es vai saku, vai tu gribētu man pastāstīt, ko es varu darīt tavā labā, kā tev visā tajā iet, es nesaprotu, kā tas varēja notikt, un tie ir tādi, nu jā, tas ir kaut kas tā kā tu pats no sevis, kā tu jūties, vai ne? Tu nenāc ar kaut kādiem apgalvojumiem un tā. Un, protams, ka vienas lietas palīdz, bet daudzas lietas arī sērojošos sāpina.
Un te varbūt ir uzrakstītas dažas no viņām. Piemēram, viena lieta, kas noteikti viņus sāpina, ir izturēšanās tā, kā nekas nebūtu noticis. Jo tas, kas ir noticis, ir galvenais šo cilvēku dzīvē tagad. Tas stāsts ir piepildījis pilnīgi visu viņu. Un ja mēs to ignorējam, ja mēs iedomājamies, ka mēs tagad nepieskarsimies tam klāt, tad patiesībā mēs sargājam sevi, jo mēs nezinām, ko mēs ar to visu vai varam iesākt. Tāpēc, izturēšanās it kā nekas nebūtu noticis, tas noteikti varētu sāpināt. Labi domāta vārdi, tu mūžu, ko mēs tikai kādreiz nesarunājam cilvēkiem aiz savas neveiklības vai savām bailēm vai vienkārši aiz savas tūlbumu. Un tie vienmēr ir labi domāt vārdu, un kādreiz es arī esmu tādas vārdas gan teicis, gan arī dzirdējis, un tad tu piepaši saproti, cik viņi ir muļķīgi, cik viņi ir apvami. Par viņiem mēs mazliet tur vēlāk arī runāsim. Tiesāt un vērtēt to, ko cilvēks jūt, ko šis zaudējis tuvinieku. Atcerieties, mēs runājam, ka tām visām izjūtām ir jābūt augšā un pacēlušamies, un viņām ir jābūt atpazītām un apzinātām, un tur ir tādas izjūtas, un tur ir šitādas izjūtas, un tas, ka mēs viņus sākam tiesāt vai vērtēt, vai sakam, nedar tā, vai dar šitā, vai kā, mēs patiesībā stumjam to visu atpakaļ. Netiesājoša un nevērtējoša attieksme. Tas ir mums ļoti viegli pateikt, var kādā dokumentā pat ierakstīt, bet izdarīt to tā ļoti grūti. Un tev ir tā kā Un tad es domāju, ka dažkārt tam var palīdzēt. Es pat atcerējos tajā grāmatā, ko es vakar minēju, Nepārmet sev, ko es tiešām iesaku viņu lasīt un iegādāties. Tur ir runa par apzinātības praksi, un tad tas autors runā par to, ka ir, piemēram, tāda formālā apzinātība, kas ir tā kā, meditācija, kur mēs paņemam 20 minūtes vai 10 minūtes, un mēs tad tā, formāli, tādā labā nozīmē, mēs tur paņemam laiku un to daram. Un tad tas autors raksta, bet ir tā neformālā apzinātības tie mirkļi vai brīži, kur mēs veltam šai te apzinātībai, meditācijai tikai varbūt mirkli. Un es to esmu diezgan bieži tā konstatējis pats. Piemēram, tad, kad tu esi satraukts vai tev kaut kas ir jādara ātri, vai, piemēram, tev pārņem kaut kādas emocijas, tad, ja tu uz vienu mirkli apstājies, ja tu uz vienu mirkli tā kā ievelc elpu un tu pasaki sev, es apstājos, tad tas nākamais solis pēc šīs te apzinātības mirkļa, pēc šī meditācijas mirkļa, tu atkal esi uz kaut kāda pavisam cita ceļa. Un tas ir tas, ko es kādreiz domāju, kas var palīdzēt tad, kad mēs saņemam no cilvēkiem dažādas emocijas, un viņas nāk par mums virsū, un mēs tā kā paši sākam reaģēt un satraucamies un nezinām, ko tagad darīt un kā tagad atbildēt. Tur var ļoti palīdzēt šī te neformālā meditācija vai šī neformālā apzinātība, ka tu ievelc elpu, tu nomierinies kaut vai uz mirkli, Tu paskaties uz to visu no malas, tu samazini to ātrumu, tu neļauj tam visam pārņemt sevi, un tu ļauj, tieši tā, tāpat kā meditācijā, tu ļauj arī tām otru cilvēku emocijām nākt un iet, un tu pie viņām nepieķeries, un tu ļauj tam visam notikt, jo tu saproti, ka te reaģē kaut kas ārā, kam ir jāizreaģē. Kas vēl varētu sāpināt, manuprāt, sargāšana no realitātes, arī labi domāta, bet pats cilvēka organisms jau sevi sargā no realitātes šajā šoku un apdulumu stadijā vai šajā neticības stadijā, bet tā realitāte ir uzdevums pacelties tajā cilvēkā, un mēs no realitātes sargājot neko jau nepasargāsim, kā tikai paši sevi. Arī tas spiediens, ka viss būs labi, tas nozīmē, ka mēs šo cilvēku spiežam uz priekšu, mēs sakam, bet tu jau tur tas visreiz beigsies, tev būs labi un kaut kā tā. Bet mēs neļaujam viņam pašam iet savu gaitu,
Un mēs labi zinām, kas notiek tad, ja mēs kādu cilvēku grūžam pārāk stipri, spriež, viņš pakūp vienkārši, viņš nekur netiek, viņš vienkārši pakrīt, vai ne? Jo viņa kājas var iet tik, cik viņas var iet, un sērojošs cilvēku kājas ir viesnotai sapīts, un viņš var iet tikai maziem solīšiem. Un mums kā kristīgiem cilvēkiem un garīgi noskaņotiem cilvēkiem būtu ļoti jāuzmanās runāt par tādām tēmām kā par Dieva gribu un Dieva nodomiem un Dieva klātbūtnēm, jo mēs ļoti maz par to varam ko zināt. Un šādas runas visbiežāk tādas Dieva aizstāvošas runas visbiežāk sērojošos varētu sāpināt, jo jā, nu, ko mēs zinām par Dieva gribu, ko mēs zinām par kaut kādām lietām, it īpaši tad, kad mēs runājam par šo tēmu tādā sarunā ar cilvēkiem, kas zaudējuši tuvinieks, mums jābūt ļoti piesardzīgiem, tāpēc ka mēs nezinām, jā, tās ir tādas ļoti dziļas lietas, par viņām var runāt jau vēlāk, varbūt, bet tas, kad notiekušais ir Dieva griba, tas ir viss, piedošana, es pat vai izteicēju, bet viss stulbākais, ko varu pateikt, tāpēc ka nedz mēs to zinām, nedz arī tas tā ir, jo tā nav Dieva griba, ka kāds vispār cilvēks mirst, jo Dievs ir dzīvības Dievs, un tas ir tikai šīs pasaules nepabeigtības un nepilnības, un tajā ziņā arī grēcīguma rezultāts, un katrā ziņā tā nav Dieva griba. Tas, ka tas tā notiek, un Dievs arī no vislielākām nelaimēm un vis kaut kādām lietām var darīt kaut ko labu, tas ir pavisam cits stāsts, vai ne? Un tad, kad kaut kas labs otrā gada laikā parādās, ka tu redzi, ka tas zaudējums ir iegūs, jā, ka tas zaudējums ir kaut ko sācis nozīmēt, un tas tavs ceļš ir piepieši kļuvis gaišs, bet sākumā absolūti šīs tēmas būtu tā kā jānoliek malā. Klasiskās sāpinošās frāzes. Dažas. Dievam bija vajadzīgi labi cilvēki, vai ne? Jā, ļoti palīdzoši. Un man nē, vai ne? Dievam bija vajadzīgs. Tas momentā nostāda Dievu kā tādu pretinieku un ienaidnieku un tādam Dievam, kuriem ir vajadzīgi labi cilvēki, kurš viņus no šejienes paņem no mums. Pēc tam ir ļoti grūti uzticēties, jo tu jau nezini, kad viņam vēl varēja savajadzēties kāds labs cilvēks vai nekādā. Kādā negaidītā brīdī, kad nomirs ir bērns, vai ne, ļoti sāpina, ja tiek sacīts, nu, nestraucieties, mīļie vecāki, jums jau vēl būs bērni, vai ne, tā kā kas jau traks. Neviens bērns nevar aizstāt otru bērnu, un tāpēc, un mēs arī nezinām, vai tiem cilvēkiem būs bērns vai nebūs bērns, un tas ir tāds sāpinošs teikums. Labāk tagad nekā vēlāk, vai ne, ka bieži vien mēs tā izdomājam kaut ko savā prātā, vai ne, kas tā. Bet mēs, ko mēs zinām? Aicinājums neraudāt. Un ka raudi, tad lūdzu neraudi, vai ne? Tieši otrādi raudi. Tev jau arī būs arī veseli bērni, vai ne, ja, piemēram, bērns ir gājis bojā vai slims. Kad kaut kas ir noticis, piemēram, iedomājieties, kā tas ir, ja ir gājis bojā tavs dzīves biedrs un tu dzirdi, nu, tie ir laimējies, ka tu pats esi dzīves, kaut gan tu pats gribētu būt tur, varbūt vai viņš būtu dzīves, vai ne, tā kā pilnīgi bezjēdzīgi teikts. Tā bija Dieva griba, tu es jau teicu. Tev jābūt stipram, bet tas ir absurdi, jo tu nevar būt stiprs un tu neesi stiprs. Un tas, kad ir jābūt stipram, tad tas vienkārši nozīmē, ka tu centies būt kaut kas, kas tu neesi, un tu neļau dzīvot un būt to ceļu iet, kas tu esi, vai ne? Un tīpaši vīriešiem, vai ne, tas tiek sacīts. Nu, tāda ļoti klasiska, pilnīgi jau, es domāju, tāda frāze, kas mums ir asinīs, ko vajadzētu izdzēst ar skalpe vārā,
ir, ka mēs bieži vien sakam, es saprotu, kā tu jūties, vai es zinu, kā tu jūties. Un tu nezini, kā otrs cilvēks jūtās. Pat ja tu esi piedzīvojis kaut ko līdzīgu, viņa piedzīvojums ir pilnīgi atšķirīgs, un mēs nezinām, kā otrs cilvēks jūtās. Vēl jau vairāk mēs nesaprotam, kā viņš jūtās. Un tas tad rīzāk te runā tāda augstprātība vai tāda lepnība, vai ne? Kā, ka mēs zinām, un kas mēs tādi esam, ka mēs varam zināt. Viss, kas notiek, notiek uz labu, to mēs nezinām. Vai tas, kas notiek, notiek uz labu. Tāpēc, ka vai no tā notiekošā patiešām kaut kas labs izveidosies atkarīgs no tā ceļa, kas tad sekos. Un tad, kad tas notiek, tas nav labs, un tur nav nekā laba visbiežāk. Vai, piemēram, arī, ka Dievs uzliek to, ar ko spējam tikt galvā? Nu, neesmu pārliecināts, ka tas tā ir. Bieži vien cilvēki pieredze ir, ka viņiem tiek uzliks tas, ar ko viņi nespēj tikt galvā. Un vispār, es domāju, visās šajās te sarunās un runās ir jāturās pie otrā bauša. Ne? Kas ir, tev nebūs Dievu vārdu nelietīgi valkāt. Un šajās visās frāzēs mums ļoti, ļoti jāpiesargājās šo vārdu kaut kā milzīgi. Jo šis vārds ir, kā jau pasaka, šis vārds jau būs noderīgs. Šis vārds jau būs noderīgs sērojošajiem cilvēkiem. Viņi pie šī vārda nonāks un viņiem viņš ļoti palīdzēs un tas tā būs, tikai tas būs vēlāk. Un tāpēc mums nevajag to vārdu sabojāt un nevajag tajā medz burkās sagāst darvu, jo var gadīties, ka pēc tam tā medz burka ir nederīga. Tā kā tas ir tā īpaši tādā draudzes vidē, kristīgā vidē, tas ir svarīgi. Tā, kas vēl bija tāds, ko es gribēju pateikt par šo tēmu? Jā, piemēram, kas vēl sērojošiem palīdz, pieņemsim, tad, kad runājam par šo te nomirušo cilvēku, vai nav, vai tas ir bērns, vai pieaudzis cilvēku, saukt viņu vārdā. Visu laiku kaut kā to vārdu paturēt prātā, vārdu, saukt vārdā. Nerunāt par viņu kā par aizgājēju vai šos te efēmismus lietot dažādos, bet saukt viņu vārdā. Vēl kaut kādi tādi sāpīgie, sāpinošās frāzes vai sāpīgie stereotipi ir, ka, piemēram, piemēram, kāds cilvēks ir bijis nedziedināms slims un viņš nomirst, un mēs sakam, nu, jā, daba cīnās ar savām kļūdām, vai ne? Nu, tā nav, ka cilvēks ir kļūda. Tas nevar tā būt, un tāpēc mums ir jāuzmanās to tā sacīt. Nu jā, lielā mērā par šo tēmu šobrīd arī viss. Varbūt jums ir kaut kādi jautājumi tagad par to, ko es esmu stāstījis šo te laiku. Tas tā noteikti ir, bet es nedomāju, ka šis laiks ir īsāks, drīzāk viņš ir daudz, es teiktu, mierīgāks. Viņš ir daudz tāds netik ļoti pamanāms, varbūt pat, vai ne? Bet tas laiks plus mīnus tu ejam cauri, bet tas nav tik ļoti tevi, nu, tas tik ļoti tev neietekmē, jo nu, kā lai pasaka, ja tā aiziešana, es jau teicu, laikam, ka tie tā aiziešana ir tāda mierīga un viņa ir, jā, varbūt šeit arī daudz ko nozīmē tas, ka tas sēru laiks jau neredz sākās jau pirms cilvēka aiziešanas, vai ne, jo tā,
jo tā samierināšanās ar to, ka cilvēks aiziet, viņš varbūt vēl ir, bet tu jau esi kaut kādā veidā jau ticis uz priekšu, vai ne? Ir tā, ka tās saucamās tās priekšvaicīgās sēras, vai ne? Tad tu varbūt jau sāc sērot ātrāk, un tad vienā brīdī viņš aiziet, un tad patiešām tas sēru laiks tev beidzās ātrāk, bet kopumā ņemot tomēr tur ir tev laiks tas pats, vienkārši viņš ir mazāk intensīvs, un viņš nav tik nu, tā, tad tās tavas emocijas nav tik ļoti sakāpināts, vai ne? Kā tas ir, ja, protams, nu, tas notiek kaut kas negaidīt, un kā jūs pareizi sakiet, arī nu jā, mēs jau kaut kā, nu, vai arī tas īsti pareizi nav, bet mēs jau, protams, tā domājam, vai ne, ka tā, kad ir 90-gadīgs cilvēks aiziet, tas tā kā ir dabiskāk, nekā, ka viens 30-gadnieks aiziet, bet no citas puses tas arī, protams, ir ļoti atkarīgs arī pirmkārt no mums pašiem, no mūsu rakstura, un varbūt arī, nu, arī no tām attiecībām, teiksim, un arī no tā, kā pats cilvēks. Jūs teicāt, ka, piemēram, cilvēks pats tā kā grib iet, un viņš to apzinās, un viņš tam ir gatavs, un viņš kaut kādā nozīmē arī pats nomirst, vai ne, jo nu, kā cilvēks arī var apzinoties šo te savas dzīves posmu, noslēgumu, viņš var arī iekšēji būt gatavs iet, un tas patiešām ietekmē to viņa aiziešanas brīdi, vai ne? Neviens, protams, nevar tā kā saņemties un nomirt, bet tajā pat laikā cilvēks var to ietekmēt šo ceļu. Un līdz ar to tas arī tie apkārtējie rāda lielāku tādu nu, nemieru, bet vismaz, nu, jā, tā kā tas mirstošais cilvēks, viņš pats māca tos cilvēkus, kas ir apkārt. Nu, tā kā, jā, protams, ka tas tā var būt. Jā, tas tā arī ir, vai ne? Droši. Nu, es domāju, ka ir viens tāds brīdis, kur mēs varam ieskicēt cilvēkam, nu, apmēram, kas viņu sagaida, vai ne, jo tajā ziņā, man liekas, nu, arī šobrīd, ka mēs te esam, es pieņem, ka te ir, ka mūsu vidū ir cilvēki, kas iet šajā sērceļā, nu, ir labi, ka cilvēks tā kā, nu, atkal, ja mēs runājam par kaut kādu iekšēju ievainojumu, iekšēju traumu, ir labi, ka, nu, cilvēks apmēram zina, nu, tā tas būs, tā apmēram tas daudziem cilvēkiem ir, bet, protams, mēs nevaram neko apsolvīt, mēs nevaram nekādā veidā to kaut kā to cerību milzīgi, nu, tāpat kā neviens nevar pateikt, cik cilvēkam ir atvits, vai ne, ko mēs tiešām nezinām, vai kā mēs varbūt spētu prognozēt vai paredzēt. Tāpat mēs arī nezinām, ka cilvēks atvesļosies, ka te viņš tīpaši šajā te kontekstā. Bet es piekrītu tam, ka, piemēram, nu, arī tas atkarīgs, protams, no rakstura, bet man būtu svarīgi zināt, kas ar mani notiek, kas mani sagaida, kas tā apmēram saprast, kam man būs jāiet cauri, nu, vai tur nebūtu nekāda tāda pārsteiguma. Bet tā cerība, nu jā, tas cerības ēnkurs nav jāmet pārāk tālu. Tas cerības ēnkurs drīzāk ir jāmet kaut kur tā, nu, ka viņš ir redzams, un tāpēc ir, nu, tāpēc tā runa par tām fāzēm, nu, ka mēs varam sagatavot apmēram cilvēku, kas tad būs tālāk, kas būs tās lietiņas, ar kurām viņš varētu sastaties pēc kādu laika, un kur tas cilvēks ir šobrīd tajā, kas ar viņu notiek. Tā kā, jā, es piekrītu, ka, nu jā, patiesībā jau cerība iet visam tam cauri. Jo, bet tā cerība nevis tādā, nu, tas ir tāpat kā cilvēkam, kas ir nedziedināms slims, varētu jautāt, nu, kādu mēs viņam var apsolvīt cerību, vai ne? Mēs nevaram šo cilvēku vairs izārstēt, bet tā cerība viņa sadalās daudzās sīkās, mazās, skaistās lietiņās, un viņa joprojām ir tā pati cerība,
Un vienā brīdī tā cerība ir, nu, teiksim, dzīvot šo dienu. Un tas ir tas, ko bieži vien arī vecāki saka, ka mēs esam ļoti priecīgi, jo mēs skatāmies tikai uz šo dienu, un tāpēc mēs esam spējīgi dzīvot pilnvērtīgu dzīvi arī kaut vai reanimācijas situācijā, jo mēs priecājamies par to, kas te ir, un mēs nedomājam par to, kas varētu būt vai kas būs rīt, vai ne? Un tur ir tā, nu, to cerības dimensija ļoti svarīga kaut kā mēģināt cauri visam kaut kā ievikt. Es domāju, tas ir varbūt viens no svarīgākajiem. Jo tas katrs tas vārds arī, nu, tu jau jautājums ir par to intonāciju, jautājums ir par tādu, nu, teiksim, jā, vai tu gribētu man pastāstīt, vai ne, tā, nu, tā cerība, tu pastāst, cik tas cilvēks bija skaists, kāda bija tā viņa dzīve, atcerēsimies kopā, paskatīsimies uz to visu, un arī tas ir kaut kāds ceļš, kur tu kā es tā kādreiz domāju par to, ka tu, man kā mācītājiem ļoti bieži, tas jābūt ir bērēs, un tur stāv aizgājējis, vai ne, un zārks, un tā, bet tad tu domā, bet tie cilvēki taču viss šeit ir tāpēc, ka viņi ir šo cilvēku mīlējuši, ne jau tā nav mūs tie kopā sapulcinājusi, vai tas notikums, tas traģiskais vai briesmīgais, bet tas cilvēks, tā dzīve ir sapulcinājusi te mūs kopā, un tur ir kaut kas tāds arī cerīgs, un es domāju, ka tad ļoti svarīgi, ka mēs kaut kā vienā brīdī spējam tā kā arī to fokusu novērst no tā notikuma uz to dzīvi, nevis stāstīt, runa pa grāmatu, tā viena nodaļa ir tas notikums, jā, tas notikums, bet grāmata nav par to notikumu, grāmata ir par dzīvi, tas stāsts, kas ir jāizstāsta, tas ir par dzīvi, un tajā tieši arī tajā cilvēka dzīvē tur atrod no viņas dzīves jau tas, kā es vakam pagavakar teicu, ka tā cilvēka dzīve kļūst par augsni, kurā tad kaut kas izaug tev jauns. Nevis tā cilvēka nav, bet tā cilvēka dzīve. Jā un nē. Ir. Teiksim, brīži, kur cilvēks ir nonācis tik tā, ka viņš apzinās to, ko viņš nes. Un viņš apzinās savu ceļu un to nastu. Un viņš saprot, ka tā ir man nasta, man vairāk neko neuzliks. Bet tas, kas man vairāk satrauc pie šādas frāzes, ir tā doma, ka Dievs to ir uzlicis. Un to nu, mēs nevaram tādā pēdējā konsekvencē vienmēr milzīgi apgalvot, jo stāsts jau ir par to, ka šie te notikumi, un tas, man liekas, ir arī viens ļoti būtisks, ļoti, ļoti vienkāršs ābets patiesība, bet ja mēs vispār gribam palīdzēt šiem cilvēkiem, kas sēro Dievu saredzēt kā resursu avotu viņu ceļā, mums vispirms ir ļoti skaidri, jāpalīdz nonākt pie tā, kur Dievs, kur viņš ir iesaistīts un kur viņš nav iesaistīts. Mums ir visnotaļ skaidri šī robeža jānovēlk, vai nerastos tāds juceklis, vai ne? Jo tas sēru ceļš, tā ir nasta, jā, viņa, es pat teiktu tā, viņa pieder pie radības, viņa pieder pie kā es teicu, neviens cilvēks nav piedzimis, kuram nebūtu šis ceļš jāiet, kas nozīmē, tas,
Tas ir dziedinošs ceļš, tas tur viņš sākās ļoti, viņš sākās, jā, un tur ir pasaules strīdēties, vai ne, vai viņš sākās no nāves, vai viņš sākās no dzīves. Bet tajā brīdī, vai pirmajā brīdī, cilvēks vēl neapzinās šo ceļu, un kad mēs viņam sakam par kaut kādiem pārbaudījumiem, tad viņš to dzird, kā tas ir tas notikums. Bet šajā notikumā, kad cilvēks ir gājis bojā, vai viņš ir saslimis ar audzēju, vai bērns ir miris pirms piedzimšanas, šis pats notikums nav nekādā veidā dievinicēts, jo tur ir pavisam citi iemesli, kāpēc tas, kaut, tas ir noticis, un mums būtu svarīgi neiejaukt Dievu iekšā šajās te virspuses notikumos, jo tad mēs viņu devalvējam, un mums pēc tam ir ļoti grūti, teiksim, kaut gan, protams, akal šeit ir, te runa ir par paradoksiem, protams, akal tā ir tā pati tēze, antitēze un sintēze. Vai tu nonāk pie sintēzes, vai tu nonāk pie tā, ka Dievs ir visās lietās, un beigu beigās viņš noslēpumainā veidā ir klātesošs arī ikvienā punktā šajā esībā, tev vispirms ir skaidri jāsaprot, kur viņš ir un kur viņš nav. Vai tu nonāk pie tā, ka Dievs ir klātesošs visur un visā, un ka tiem, kas mīl Dievu, viss lietas nāk par labu, tev vispirms ir jānonāk pie tā, ka tu ļoti skaidri saproti, ka tajā, ka mans bērns sasvim un nomir, tas nav Dieva darbs. Un tas ir ļoti vienkārši, tas ir, ja mēs skatāmies uz Jēzu un viņa pasludinājumu un viņa vēsti un darbu un attieksmi un visu. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka tā nav, tas nav nekādā veidā Dieva iniciatīva. Un tas ir tas, kas mani satrauc pie šīs frāzes, jo ņemot vērā, ka sērošanas pirmajā vismaz fāzē cilvēks ļoti arī vienkāršo, daudz ko uztver, un tur mēs nevaram iet ar kaut kādiem gariem filozofiskiem apcerējumiem, tad šāda frāze var viņam radīt aplam priekšstatu par to, no kurienes ir nācis šis pārbaudījums. Viņa vairāk darētu, vai vispār viņa dar, jau tad, kad cilvēks apzinās šo nastu, apzinās šo ceļu, un viņš saprot, jā, nu, tas ir tā nasta, un man vairs neko nekas man netiks uzkraut. Šis ir tas mans nesamais, vai ne? Un tas ir tas, es domāju, arī beigās tas apsolījums, ka varbūt arī tā to var pagriezt, ka lai kas ar mums notiktu, Dievs nevis uzkrāva mums nastas, bet viņš mums dod spēku viņas nest. Un tad, kad tā nasta ir, tad mums arī būs spēki. Un kamēr to nastu mēs neviens nenesam, mums nav šis spēks, bet šis spēks vairojās, kad mums tā nasta parādās. Tā kā tur ir, jā. Tā. Paldies. Tagad ir viena lieta, ko es jums gribētu iemācīt. Viens meditācijas veids, un tas ir tā, ka es varbūt mazliet par viņu pastāstīšu, kā tas varētu notikt, un tad mēs viņu varam arī pamēģināt varbūt kaut kādas 10 minūtes, un man pašam šis meditācijas veids ir licējis tāds ļoti iederīgs un tas saistās ar šīm te sērām un sāpēm un ciešanām. Un doma ir tāda, ka šo meditācijas veidu sauc par tonglēnu, kas nozīmē latvis to varētu iztūkot tā kā, jā, nu, dotu ņemt, došanu ņemšana vai ieelpošana un izelpošana.
vai izvēlēšanās un sūtīšana. Un tas ir viens tāds meditācijas veids, kas ir saistīts arī ar kaut kādu nu, tādu apzinātu rīcību un darbību, un kaut kādā veidā es pat varētu sacīt, ka tā ir viena tāda kalpojoša meditācija. Un tā doma ir tāda, ka meditācijas laikā tu iztēlojies vai vizualizē, piemēram, kādu cilvēku, kuru tu mīli, un kurš ir gājis cauri nopietnām ciešanām. Slimībai, zaudējumam, depresijai, bailēm. Tu arī vari iedomāties sevi. Un tad, kad mēs ieelpojam, tad mēs iedomājamies, ka šī cilvēka ciešanas, jā, kā tāds, kas man nāk prātā, nu, jā, tie no jums, kas, kam ir pieredze ar smēķēšanu, kad tu vēl ciekšā šos dūmus, tu saproti, ka tu vēl ciekšā no kaut kādu darbu patiesībā, vai ne? Un te ir kaut kas tā kā līdzīgs mazliet, ka pie, tu ieelpo iekšā šī cilvēka sāpes, šī cilvēka tumsu, tu ieelpo, un tas ienāk tevī, un ienāk tavā sirdī, un tu paturi šīs te sāpes, sēras, bēdas savā sirdī, un tad tu izelpo, un tu izelpo veselību, labestību, svētību, mieru, brīvību, sūtot šim cilvēkam svētību, sūtot šim cilvēkam, jā, žēlistību. Tā ir tāda kā tāda aizvulguma meditācija, to varētu nosaukt arī. Un mēs iedomājamies, kā šis cilvēks to saņem, kāds konkrēts cilvēks, ka viņš saņem no mums šo svētību, šo mīlestību, šo laimi, un tā mēs arī turpinām pie ieupas. Mēs saņemam visu no šī cilvēka ciešanām, un pie izelpas mēs viņam sūtam savu svētību. Un tad mēs varam iedomāties arī šī cilvēka apkārtni un vēl kādus citus, viņu ģimenē vai kā. Un mēs esam tie, kuros notiek šī apmaiņa, kur tumsa kļūst par gaismu, kur šīs ciešanas transformējās svētībā. Patiesību sakot, man šķiet, ka šāda veida meditācija ir tieši tāpēc, lai mēs nu, spētu pievērsties citiem cilvēkiem un mēs tā kā izņemtu sevi no tā sava fokusa. Un lai arī šīs meditācijas saknes nav kristietībā, man šķiet, ka tieši Kristus darbs pie krusta raksturo arī šo meditāciju. Viņš uzņem visu pasaules grēku uz sevi, viņš uzņem visu cilvēka bēdas, ļaunumu. Beigās viņš pats ir tas, kurš novaižās līdz pat dziļumiem, kurš ieņem kalpa veidu, viņš pieņem to visu. Un kas ir ļoti zīmīgi, tas, ko viņš pēdiņās izelpo, tas, ko viņš izstaro, tas, ko viņš dod cilvēkiem, tas ir kaut kas pavisam cits, nekā tas, ko viņš saņem no cilvēkiem. Viņš uzņem ciešanas un grēkus, bet viņš dod svētību. Un tajā nozīmē man šķiet, ka šī meditācija, jā, viņai ir tāds, jo īpaši tāds kristīgums iekšā. Mēs apzināti ievelkam sevī sāpes, ar to mēs graujam savus automātiskos mehānismus, kas pretojās sāpēm, kas pretojās ciešanām, kas izvairās no ciešanām. Mēs uzņemam šīs sāpes sevī un līdz ar to mēs kļūstam līdzjūtīgāk pret šīm sāpēm. Tāda ir šī meditācija. Cik no jums ir dzirdējuši par viņu?
daži ir dzirdējuši. Mans piedāvājums ir vienkārši pamēģināt, vai jūs sapratāt to būtību. Vienkārši mēs varam pamēģināt tā, ka mēs varam meditēt 10 minūtes, un kad es nostīšu gongu pirmo reizi, tad mēs sāksim, un kad es nostīšu gongu otro reizi, tad mēs arī to meditāciju beigsim. Kā jau visās klusuma meditācijās mēs sēžam ar taisnu muguru, jūtam, ka mūsu pēdas ir pie zemes, un mēs varam acis aizvērt, mēs varam viņas neaizvērt, mēs varam skatīties mazliet tā kā kāds metrs uz priekšu, un galvenais ir elpošana, un kā es teicu, pie ieelpas mēs esam jau varbūt tagad jau iedomājušies kādu cilvēku vai kādus cilvēkus vai kādu situāciju, un mēs pieaupas ievākam sevī šīs bēdas un sāpes, un pie izaupas mēs sūtam šo svētību, mēs svētam šo cilvēku.
Un tas, ar ko mēs varētu šodien noslēgt, tā viena tēma, kas palika mums vēl, kas šķiet tomēr ir būtiska, pie kuras mums vajadzētu mazliet apstāties, ir par šo bērnu tēmu, tajā nozīmē, kā tad runāt ar bērniem, kā arī bērni izprot nāvi, ko viņiem tā nozīmē. Un varbūt vispirms mēs varam mazliet par to, kā tad cilvēks, kurš ir dzīves sākumā, viņš uztver nāvi. Un līdz ar to mēs arī varam saprast, kādā veidā mums ar savu bērnu būtu par to jārunā. Un cik daudz un kā. Patiesības sakot, es ļoti noņemšu to mikrofonu, tā būs grūti, neesam tik daudz. Patiesības sakot ir tā, ka to var sadalīt apmēram tādās pāris grupās, ka proti runa vispirms ir par bērniem līdz 3 gadiem, tad no 3 līdz 5 gadiem ir vēl viena tāda vecuma grupa, tad no 6 līdz 9, no 9 līdz 12, un tad jau teiksim, pusaudžu vecums un pieaugušā cilvēka uztvere. Līdz 3 gadiem ir tā, ka bērnam nav priekšstats par nāvi. Viņš dzīvo tagadnē, un tajā nozīmē, Jēzus aicinājums būt kā bērniem ir aicinājums dzīvot tagadnē, un tādi mazi bērni līdz 3 gadu vecumam to arī dara, ka viņi dzīvo šādā tagadnē, viņi lielā mērā nenojauš par laika plūdumu. Varbūt daļai viņi dzīvo tajā esībā, no kuras viņi ir ieradušies. Šī esība, kas ir ārpus laika un telpas, viņos joprojām ir dzīva, un viņiem nav tā izjūta par to, ka kaut kas var beigties. Viņi tās pārmaiņas, ko piedzīvo, ko jūt, ko redz, viņi vienkārši sevī atspūguļo, un tad, kad tik mazi bērni sastopās ar zaudējumu, tad visbiežāk tas izpaužās caur viņu ķermeni. Viņiem var rasties miega traucējuma, apetītes, sudums. Un tajā vecumā, un tur es piekrītu Kibarē Rosai, kura saka, ka neviens nav par jaunu, lai viņu neņemtu līdzi uz bērēm, Vai viņu neiesaistītu šajā te kopīgajā ģimenes piedzīvotajā zaudējumā. Arī šādu vecumu bērni ir jāiesaista, bet tas, ko viņiem var dot, ir tas pats, kas ir vajadzīgs tiešām šādiem maziem bērniem, ka proti ļoti daudz ķermeniskie kontakti, apkampieni, mammas un tēta tuvums, vai ja kāds no vecākiem ir aizgājis mūžībā, tad jā, ir jābūt ļoti daudz šiem te kontaktiem, šiem te ķermeniskiem pieskārumiem. No 3 līdz 5 gadiem bērniem šķiet, ka mirušais ir aizmidzis, vai devies kaut kur prom, nāve ir tā pati dzīve tikai citādāka. Šajā vecumā, es domāju, tas te atceramies, ja varbūt atceramies, kad esam runājuši, kad ir tā, teiksim, tāda maģiskā domāšana, maģiskā uztvere, tad tas ir tā ir tā uztvere cilvēkā, kas saka, jā, ir kaut kāda mirušo valstība, nu, ir dzīvo valstība un mirušo valstība. Nu, tajā mirušo valstībā visapmēram tāpat, bet, nu, tā kā citādā. Nu, tāda veļu valstība, kur tā, nu, īsti nav, bet tas tepat kaut kur netālu ir, nu, tā kā tam bērnam arī jau, toši vien esiet to piedzīvojuši, ka tad, kad jūs bērnībā kaut ko redzējāt, kaut kur bijāt, tas visam šķiet daudz lielāks, un jums arī tā ģeogrāfijas izjūta bija pavisam savādāk. Un tādam bērnam varbūt liekas, ka tā
Nu, reāli tā pasaule beidzās te pie robežas ielas, un tas, kas jau pār Umuņu gatvē, tas jau vispār kosmoss. Līdz ar to viņam tā pasaules izjūta ir pavisam cita, un arī tā mirušo valstība, vai ka tie mirušie, viņi te pat vien kaut kur ir kādā citā dzīvē, bet tas nav kaut kas neatgriezenisks. Tāpat kā viņš konstatē, ka nu, koki uzplaukst pēc ziemas, un tad kad nezinu, puķi novīst, viņa nākamā pavasarī atkal ir uzplaukusi, tad viņš arī tāpat domā, ka ja to vārniņu apraks, tad viņi pēc tam pavasarī atkal būs dzīvi. Un tā ir tā domāšana. Fantāzijas un burvestības un brīnumi, tā ir tā domāšana, kurā šie bērni dzīvo. Nekas nav neiespējams, vai ne? Un tas mums ir jārespektē, un tā viņi to pasauli redz. Un protams, 3 līdz 5 gadu vecumam tas ir pilnīgi normāli. Un tāpēc viņiem ir nepieciešams dot šo drošību, ka tā nav viņu vaina, ka kāds cilvēks ir nomiris, jo viņu domāšana ir šī maģiskā. Katra rīcība izraisa sekas. Teiksim, es kaut kur Taurens sakustins pārnus, citā pasaules malā, nezinu, tur nogrimst kuģis vai kas. Šī te maģiskā domāšana šajā vecuma posmā ir dominējošā, un tāpēc tas pats svarīgākais ir drošināt šī vecuma bērns, ka tā nav viņu vaina, kad kāds ir nomiris, ne tāpēc, ka viņi ir sastrīdējušies ar mammu vai saplēsuši vāzi, ne tāpēc kaimiņu onkuls ir tagad miris. Un šajā vecumā ir ļoti jāuzmanās ar visādiem tādiem miglainiem izteikumiem par nāvi, jo tā uztvere ir tieša. Un ja mēs sākam runāt par cilvēkiem, kas ir aizgājuši, tad tas nav īsti skaidrs, kā aizgājuši, kur aizgājuši, kāds ir. Vai ja mēs sākam runāt, ka, piemēram, kur tagad ir mana vecmāmiņa, Dievs viņu paņēma pie sevis. Jo, tas nav pārāk droši, kā tas paņēma pie sevis, vai ne? Tas tā kā viņš arī man var paņemt pie sevis, tad jau tas kaut kas... Uzbrodiet, šie tiem eufēmismi, šie tiem, kā mēs to pat varbūt arī, nu, tā kā mēs varbūt arī domājam, vai ne? Bet šajā vecumā bērns to uztver ļoti burtiski, un mums ir tāpēc arī jārunā pēc iespējas varbūt tiešāk, bet, protams, ļoti iejūtīgi un rūpīgi to pārdomājam. Galvenā doma ir, ka bērni pārprota mūsu sacīto, un viņi iztulko pa savam, un rodās viņiem kaut kādas mums nesaprotamas fantāzijas par to lietu. Un tāpēc mums ir tas ļoti jāpārdomā, kā mēs to sakam. 6-9 gadu vecumā, nu tāds skolas pirmais vecums, ir tas, kad bērni sāk saprast, ka nāve ir neatgriezeniska, ka vārniņa nepamodīsies, bet ka tas visticamākais nevar skart viņus pašus vai ģimeni. Tas notiek ar kādiem citiem. Mēs šeit esam drošībā, tāpēc, kad man ir mamma, man ir tētis, mēs esam nemirstīgi. Un atkal tā ir tā domāšana, ka ar tiem citiem kaut kas notiek. Tie citi ir slikti, tie citi ir tādi vai citādi. Mēs šeit esam, ja man ir šī ģimene, ja es piedaru šai ģimenei, tad viņa man sargā. Un man nekas slikts nevar notikt. Šajā vecumā arī bērni nerad domā, ka nāve ir lipīga. Tāpēc viņi baidās, ka arī viņi paši neaplips. Un ja kāds ir nomiris tādā negaidītā vecumā, vai kā bērns, vai arī kā jauns cilvēks, tad mums ir jārunā ar bērniem, lai viņi nebaidās, ka nomirs vēl kāds. Ka nav tā, ka nāve nav tāda lipīga slimība, vai ne? Un atkal arī, protams, ir tas, ka šī te vainas apziņa joprojām turpinās, ka nekas no tā, ko viņi ir darījuši, nav par iemeslu tam, ka kāds ir nomiris. Tas ir svarīgi to vēlreiz atgādināt. Un no 9 līdz 12 gadiem nāvi bērni sāk izprast kā neatgriezenisku līdz galam. Un arī to viņi saprot attiecībā uz sevi,
ka viņi ir mirstīgi un viņu dzīve reiz beigsies. Un tas ir tas vecums, kad sākās ļoti liela interese par šīm tēmām, jo viņi grib to izpētīt, viņus interesē nāvas bioloģiskie aspekti, viņus interesē, kā tad, kas ir to vārnu tad ir noticis, un viņus interesē, kas tur ir varbūt pat iekšā, un kāds tad ir tas mirušais ķermenis. Un viņi pieiet ļoti lietišķi un zinātkāri, un es esmu to stāstījis, ka vienmēr man bija tāda komiska un tajā pat laikā ļoti atbilstoša, tiksim, kā grāmatā, vienreiz tā divu bērnu saruna, viņi bija paņemti uz bērēm, un tad viņa ļoti ieinteresē viss tas process, un viņa tur tā stāvēja. Tad viena vecāka meitenīte, viens puisītis kaut kur tā 9-8 gadu, tur kapratas kaut ko darīja, un viņa tā interesējās par to, viņa saka, nu kā tur viņš iekritīs vai neiekritīs, nu kā tur būs, vai ne, un tad tur viņa izdomā, nē, nu ja nu gadījumā ir iekritīs, tad jau tā pat izrāpsies, vai ne, bet viņa tā ļoti lietiši pieiet, un tā ir tā pieeja, kur, nu, kas nenozīmē, ka šie bērni nesērot, tas nenozīmē, ka šie bērni nebēdātos par to, Bet tas ir tas, jā, es pat domāju, varbūt pat ir tā, ka katrs šis vecuma posma pieeja nāvei arī ir tāds aizsarga mūris, kas tā kā viņi nonāk pie viena aizsarga mūra, viņi izaug. Un tad viņi arī kāp viņam pāri, un tur ir kaut kāds nākamais pakāpiens, vai ne? Un tāpēc arī, jā, es domāju, ka tāds kopīgs ieteikums droši vien ir tas, ka mums ir jāļauj bērniem visā piedalīties un ir jājautā, vai viņi to grib, mums nav jāspiež tas viņiem darīt, bet tajā pat laikā mums nekādā ziņā nevajadzētu kaut kā baidīties, ka tas viņus slikti ietekmēs vai ka viņiem tur sāks rādīties slikti sapņi vai kaut kas tāds, jo savlaicīgāk un jo veselīgāk viņi saskarās savā dzīvē ar šo nāvas tēmu un tā nekļūst viņiem par kaut kādu tādu aizliegto tabū vai kaut kādu, ka tur visi baidās un visi kaut kā nerunā un visi tur izturās dīvaini, un tad viņi paši sāk no tā baidīties un izturēties dīvaini, katrā ziņā tas viņiem par labu dzīvē nenāks. Un, protams, ka 9-12 gadu vecumā jau viņi ir spējīgs verbalizēt savas jūtas, apzināties savas jūtas, un tāpēc viņi ir arī ne tikai zinātkāri vai lietišķi, bet viņos var parādīties viss šīs te emocijas, dusmas, vainas apziņa un bēdas. Viņi patiešām bēdājās, jo viņi zina. Viņi ir nonākuši līdz tai zināšanai, ka nāve ir neatgriezeniska un paši ir mirstīgi. Protams, ka pusauģu vecumā jau viņi tuvojās šim te pieaugušā cilvēka ieskatam, un viņi saprot, ka nāves tēma ir šķiršanās, un pusauģi paši tuvojās tai šķiršanās brīdim, kur viņiem būs jāšķirās no saviem vecākiem, un teiksim, nāve arī kļūs par vienu no tādām viņu tēmām. Un tad, kad viņi piedzīvo zaudējumus, tad bieži vien jāpiedzīvo, ka viņi ļoti emocionāli to pārdzīvo, ieraujās sevī, neret arī vēl neprot to tikt galā ar savām emocijām, viņi baidās panest citu asaras un bēdas, un mums šajā pusauģu laikā ir jārespektē tas, ka viņi noteikti saviem draugiem uzticēsies vairāk nekā vecākiem, un šajā vecumā varbūt vislielākais risks ir, ka bēdas var tikt apspiestas un kaut kur iegrūst dziļāk un izpausties neveselīgā veidā, jo tajā pusauģu vecumā viss tās emocijas ir ļoti dzīvas un ļoti tādas vēl negatavas, un tāpēc vecākiem ir ļoti grūti panest viņus, un tāpēc viņas tiek spiestas atpakaļ. Mana pārliecība, kas ir ar kaut kādu zinām pieredzi veidojusies attiecībā par to, vai bērniem piedalīties bērēs vai nē. Un tas ir tas jautājums, ko bieži vien cilvēki arī man uzdod. Man atbilde ir noteikti jā, bet ja bērns negrib, tad spiest nevajag, bet noklusējums ir ņemt viņu līdzi. Bet kas būtu labi,
ka, ja pieņemsim, šis aizgājušais tuvinieks ir bijis ģimenei tuvs un vecāki paši ir iesaistīti ļoti tajā sērās un viņi paši ir tādi emocionāli ļoti bēdājās, tad ir labi, ka ar bērnu ir kopā kāds, kurš var viņam arī paskaidrot to, kas notiek un atbildēt uz šī bērnu jautājumiem un tāds, pie kura, nu, kāds krustvecāks, piemēram, jā, kāpēc nē. Bērnu klātbūtne nav obligāta, bet tajā pat laikā bērns pieder pie ģimenes un bēres arī priekš viņa ir tā robeža, aiz kuras viņš saprot, ka šis tuvinieks ir miris. Un tā robeža svarīga, lai bērnam nerastos kaut kāda tāds ilūzijas, ka cilvēks te bija un kaut kur izbija un vairāk nav. Un ne man tur vaida klāt pie viņa, kad viņš jau bija nomirs, viss tur staigāja dīvainām sejām apkārt. Nu pat vectētiņš bija dzīvs un nu pat viņš tur, es pie viņa varēju pieskriet un piepeši kaut kas mainījās. Un kaut kur cilvēki kaut kur aizgāja, vai ne, un man neviens, man neiesaist tajā visā iekšā. Tāpēc man šķiet, ka daudz veselīgāk ir bērnu iesaistīt un ļaut viņam arī piedalīties un ļaut arī viņam bēdāties un sērot. Protams, viņš varbūt paraudās arī pie kapu un pēc tam viņš atkal būs priecīgs un kaut kur skries. Tas tā visi normāli var tā būt, bet viņam ir jāļauj tajā visā būt iekšā. Protams, atkal var sacīt, jā, bērns var smagi pārdzīvot, arī bēres un tā, bet to kompensē šis te viņa atbalsts cilvēks, kas ir kopā ar bērnu, vai ne? Un, protams, ka nevar novikt bērnu vienu pašu, vai ne? Un tur vecāks savās lietās, un tad viņš tur vispār nesaprot, kas ir un kas nav. Kādreiz bērniem rodās ļoti tāda jautājumi tādi, uz kuriem, nu, kas vienkārši, nu, piemēram, Elizabete Kiberu Rosu raksta savā grāmatā, ka, piemēram, vienai meitnītē bija tās jautājums radies, viņi prasa, bet tad viņai bija brālīts vai kam nomirs diezgan maziņš. Un viņi saka, kā tas ir, vai bērns pēc nāves vēl aug? Viņai tā interesē šis jautājums. Un tā Elizabete bija teikusi, jā, nu, ja jau viņš auga pirms nāves, nu, kāpēc viņš neauga pēc nāves? Nu, viņš aug, jā. Un viņai pietika. Tas bija tas viņas galvenais jautājums, un viņai tur neradās nekādas vairāk. Un tur ir tā doma tāda, ka mums nav jādod kaut kādas, nu, šausmīgi teoloģiski izvērts un pareizas atbildes, kur kaut kas tur jāsāk tur munsturēt, vai ne? Bet drīzāk ir jāsaprot, kas ir tā bērna vajadzība, kas ir tas, no kurien šis jautājums rodās, un tā. Un es domāju, tā vienas bāžas vai bailes kādreiz ir par to, ka pēc bērēm vai pēc tuvinieku zaudējuma, tad bērnam viņi sāk pārņemt bailes, arī citi nenomirs. Un tad ir vienmēr tomēr, un vienkārši tas viens koncepts ir tāds, ka, nu, labā ir vairāk. Viņš ir ļoti vienkārši, vai ne? Bet, nu, principā, nu, tas pats tās par Tonkalna dzelzceļa tiltiņu, vai ne, ka, nu, šis tilts, viņš stāv jau 120 gadus, un, protams, kādreiz viņš, nu, sabruks, vai kaut kas viņam tur notiks, vai ne, bet, nu, principā viņš stāv, un tur ir miljonas cilvēki ir pārgājuši, un miljonas mašīnas pārbrauks, un tā labā ir vairāk, un, ja arī gadītos kādreiz kaut kāda nelājuma, vai ne, tad tas būtu nesalīdzinām ar to labumu, ko viņš bija devis, vai ne. Bet tā ideja ir tāda, ka cilvēki parasti nenomirst, cilvēki parasti dzīvo, vai ne. Un tad, kad cilvēki nodzīvo savu dzīvi, tad viņi nomirst. Un parasti nav tā, ka bērni nomirst, un cilvēki 30 gados nomirst vai 20 gados nomirst. Parasti nekas tāds neatgadās, un jo atgadās, tas notiek ļoti, ļoti reti. Un arī visi bērni izaug un dzīvo līdz cirmam vecumam. Un, protams, ka ļoti svarīgi ar bērnu runāties un stāstīt viņam un iesaistīt viņu arī tajā stāstā. Un tas ir tāds, man liekas, es no savas dzīves atceros, ka mani paņēma uz vienām bērēm līdz, izrādās, ka man toreiz bija laikam tikai 4 gadi. Es vēl to atceros, tam bija tā ļoti mierīga, viss tās atmiņas ir tādas, tas bija kaut kāds tāds, jā, tas tur nebija nekā tāda traģiska vai kaut kāda tāda, bet drīzāk tu konstatēji kaut kādu jaunu pasauli,
Un es domāju, ka tas bija svarīgi, kad tu jau samērā agri tev paņem līdzi un tu esi klāt un tu esi piedalies tajā pieaugušo pasaulē un tā. Kas vēl tāds? Nu jā, ko Kilbera Rosa raksta, ka bērns ēro mazās porcijās, vai neko es teicu, te viņi raud un te viņi atkal ir priecīgi, bet viņi sēro un tad, kad ģimenē kāds aiziet, tad ir, kā es saku, ļoti būtiski bērnu tajā sērošanā iesaistīt un ka viņš drīkst raudāt, kad viņam gribās raudāt, un ka viņš drīkst arī, nezinu, zīmēt zīmējumu savam vecam tēvam vai ielikt zārkā kaut ko no sevis. Jā, arī viņam, arī tas ir tas, kas ir jāmācās atraisīties un būt gatavam kaut kādam jaunam ceļam, un jo ātrāk mēs to sākam, teiksim, arī pavisam mazu bērnu. Es atceros, bija viens tāds bērns, kur paņēma līdzi vienkārši, nu, jā, tas bērnam bija kaut kāds gads vai pusotru. Protams, ka viņš neko no tā, nu, cik mēs varam, protams, ar savu veselo saprātu spriest, mēs jau arī nezinām, bet, nu, tā jau tas bērns redzēja to un tā, ka piedzīvoja. Bet tad vienā brīdī tas bija kaut kā ļoti tā dziedinoši, ka tas bērns tur sāk niķoties, vai ne, un tā bērna klātbūtne un vispār tajā samērā drūmajā bezpersoniskajā kapličā, tā bērna klātbūtne vien bija kaut kas tāds ļoti tāds cerīgs, vai ne, un tad kaut kā likās, kad es tagad atceros, pa mums ir dzīvē bijuši ļoti daudz bērns, kur tu esi piedalījies, bet ir kāds, kas ir palikušas kaut kā atmiņā, un šī te bija viena no tām, kur tas bērns tur, viņš tur tā kā raudāja, vai kas viņam bija, bet, nu, ka viņš bija klāt tur, tā klātbūtne, tā kā tas ir tāds, jā, tāds mans domas īstenībā par šo te visu. Jā, nu, vairāk neko šodien nestāstīšu, kaut kādu jautājumu jums vēl ir vai kā tad. Kā? Garāks. Mhm. Jā. Un, kad varbūt tas apcents būtu palīdzējis, ka tās ir tikai ķermenis, kur tur atrodas. Es nezinu. Man tas, vispār, tas viss tāds rastījās tādu šausmīgu pieredzi no bērnības, nevis ar kaut ko dabīt. Droši vien tāpēc, ka nestāstīja, ka tev pašai bija tas viss tā kā, nu, tu redzi kaut ko nesaprotam, vai ne, un tu nesaproti, kas īsti notiek. Es stāvēju no tā viens, es neatceros to pašu, es redzēju to cilvēku, kas ar viņu notika pēc tam, to es tā kā neatceros. Bet es arī neatceros, ka man tur kāds kaut ko milzīgi skaidrotu, to es arī tā kā neapzinos. Bet es piekrītu tam, ka vienkārši paņemt līdzi tāpēc, ka nav kur atstāt, vai ne? Un to bērnu iemest tajā visā situācijā, un tas notiek vēl vairākas reizes, vai ne? Tad, nu jā, tas ir... Jo tā ideja ir tāda, jau tu vispār tu jautā, vai tu esi ar mieru nākt, vai ne, un tas ir tur jau tā saruna, tas jau ir, tu tā kā apzināti ņem viņu līdzi, tas nav vienkārši, ka tu paņem līdzi kaut kur. Nē, bet viņam tas ir jāstāst, ka... Un tur es tev piekrītu, vai ne, ka nu, viņam ir jā, nu, tas ķermeniskais aspekts, nu jā, ka tas cilvēks ir... ka tas cilvēks jau, nu, jā, viņš nav, nu, atkarībā, protams, no tā vecuma, vai ne, nu, viņš nav aizmedzis, viņš nav vienkārši, viņš ir nomiris, un tas ir jāstāst, tas ir, mums nav jābaidās no šī te vispār tā vārda, vai ne, ko nozīmē nomiris, nu, var izmantot kaut kāds tēls, vai ne, nu, vārniņa nomir, vai tur, nezinu, trusīts nomir, vai kaut kas, nu, viņš nomir, viņš vairs neiznāks tur valkā, viņš neizrapsēs no tās bedres. Jā.
Jā, tā augsts. Nu jā, tāpēc, ka viņš aizmieg, viņš saprot, nu kā, nu cilvēks aizmiego, ne? Skaidrs, nu? Jā. Tā ir tā problēma, ka tu lieto šos te vārdus, kas mēs tā kā viņus lietojam automātiski. Un starp citu, tas ir viens tās dvēseļu kopējs, tagad neatspējams, viņa vārdu vienā grāmatā bija tā ieteicis, ka mums tā kā vajag arī pašiem to savu nu, mirstīgumu apzinātos un tādu veselīgu attieksmi pret šo te savu nomiršanu eventuālo kādreiz veicina tas, ka mēs atsakamies lietot šos eufemismus, ka mēs apzināti lietojam tos īstos vārdus, vai ne? Un tāpēc, nu jā, tas, protams, mēs esam ļoti vietā pieraduši, vai ne, un mēs lietojam šos vārdus, piemēram, arī baznīcā, kad ir pieminēšana, tas mēs sakam, tu aizsaukts mūžībā un tā. Nu, mēs jau saprotam to jēgu, mēs jau saprotam to dziļāko jēgu, bet mums ir veselīgi šad un tad atgriezties pie tā, ka, nu, jā, kā man vienmēr patika, kā sacīt teologs Kārlis Barts, ka ja tu līdz galam nesaproti, ka cilvēks ir miris, tu nevarēsi novērtēt ar augšām celšanos, jo tev ir tā kā Kristus nomirst pavisam. Tur nav tā, ka viņā tur paliek viens deglītis vai ne, pavisam. Un tas kaut kā, nu, jā. Jā, tas bija tāds viens ieteikums, ka tu lieto šos vārdus un tu runā par to, ka cilvēks ir nomiris, vai ne? Tas patiesībā nozīmē tam bērnam pamazām veidot izpratni par to, kas tas ir, vai ne? Jo, nu, ko tas nozīmē? Tā. Vēl kādas piezīmes? Ja nav, tad, nu, liels paldies jums par šo te laiku. Ceru, ka kaut ko jaunu jūs uzzinājāt, bet es aicinu jūs, ja tas jums nav par grūtu, tad šo te tēmu meklēt un šo te tēmu arī šad un tad dzīvē par viņu padomāt un atcerēties, jo man liekas, ka tieši šo tēmu pārdomājot, jā, un tā ir tāda viena tāda arī garīgas izaugsmas un tāds, kā vai pasaka, tāds ceļš arī uz tādu iekšēju briedumu, ka ja mēs šo tēmu neizslēdzam. Tā kā tik daudz. Un ja ir kaut kādi jautājumi, vai, piemēram, jūs gribat kaut ko vairāk zināt, vai tiksim, kaut kāds avots vēl, tad droši prasiet un griežieties pie manis rakstiet vai kaut kā tamlīdzīgi. Labi, paldies jums. Mēs noslēgsim ar lūkšanu. Mīļais debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Mēs uzņemam sevī visus šīs dienas notikumus, cilvēkus, kurus mēs esam satikuši gan labo, gan arī nepatīkumo. Mēs uzņemam sevī visas mūsu domas, jūtas, visu to, kas ir mūsu šo dienu pavadījis un ko mēs esam piedzīvojuši. Un mēs lūdzam, kungs, ka tu šo dienu svētītu, tu šo dienu izvīdzinātu, tu šo dienu piepildītu. Es tev pateicamies, kungs, par tā. Tavu ceļu, ko mēs varam samanīt, kas iet cauri šai pasaulē. Mēs Tev pateicamies par Tavu tuvumu un žēlstību. Un mēs Tev lūdzam, palīdz arī mums mūsu visos ceļos, arī sāpīgos ceļos. Vienmēr redzēt un zināt, ka Tu, kungs, esi ar mums kopā. Ka Tu mūs vadi, Tev mums līdzās un Tu esi tas, kas ir dziedināšana, tu esi tas, kas mūs cel, tu esi tas, kas mūs veido. Ja, kungs, mums visās lietās tev uzticēties, jo mēs varam tev pateikties, ka tā žēlstība, ka mēs esam tev atraduši un ka tu esi mūs atradis, ka tā ir tik liela, ka spēj
pat tiešām visas mūsu dzīves lietas pārvērst un visās dzīves vietās ieraudzīt Tavu gaismu. Mēs Tev pateicamies, kungs, pat tiešām lūdzam, vai tā aka, vai tas savots, no kura nāk mūsos Tavu žēlstību, Tavu gaismu, lai to avotu nekas neaizber. Un lai mēs arī paši nenostājamies viņam pretī. Bet mēs ļaujam Tavai gaismai spīdēt un caur mums arī pie visiem cilvēkiem, kam šo gaismu vajag visvairāk, jo mēs, kungs, esam Tavas acis, Tavas rokas, Tavas kājas, mēs esam Tavi vārdi, mēs esam Tavas ausis. Mēs Tev lūdzam, kungs, ka caur to arī mēs varam kalpot un dzīvot ne sev, bet arī šai pasaulē. Ieelpot šo pasauli un izelpot svētību. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu, mūsu kungu. Āmeni.